ko, tad sākam. Viss, jo, sākam tagad. Jā. Labvakar. Labvakar, jā. Kaspar, nu, virsraksts man ļoti patika, jā. Sostīklos liels sašutums par Kariņa atbildi iedzīvotāji. Nu, atbilde bija apmēram tāda, viņam uzdeva jautājumu, viņš vienkārši uzlika bloku. Jā. Kontekstā, starp citu, reku, mēs tagad to, es domāju, ka redzam, jā, kontekstā šodienas notikumiem nu nav nekāds brīnums. Jo patiesībā viņš ir diezgan lielās ziepēs un problēmās. Nu, kas par tu kādreiz esi kādu šitā vienkārši tev uzdod jautājumu, tu esi kādu bloķējis vienkārši? Vai tas jautājums? Nu, neatceros neko tādu. Ja uzdod jautājumu, es parasti cenšos atbildēt. Protams, ja jautājums ir... Ja tur nav jautājumu, bet tur ir tikai kaut kāds negatīvs, nu, tad loģiski es varu arī nobliķēt to cilvēku uzreiz. Nu? Bet nu ne jau ministra prezidents. Es esmu nobuķējis dažus troļus, bet es uzskatu, ka Kariņš arī ir trolis. Es domāju, ka viņu vajadzētu nobuķēt visiem mums kopā kā tautē, es to domāju tā. Pagaidu, bet es to rakstu neesmu. Es neesmu rakstījis, par kur tu būtība slēpjās tajā rakstā? Būtība ir tajā, ka viņam tātad skatītāji, es ceru, ka mūsu skatītāji, bet uzdevu jautājumu šādu. Jā. Kad Krišānim Kariņam pajautāja, kas viņam liek domāt, ka viņa vadītā valdība ir guvusi izcils pan rezultātus, ja dati rāda, ka mūsu valstī pieaug nabadzības slieksni, pakļauto maisainiecības skaits. Atbilde bija šāda. Bloks. Nu, es zinu kā, nav cilvēki, nav problēmas. Man šķiet, ka viņi... Tas jau kaut kas no Staļina. Jā, jā. Ja mēs to neredzam, ja mēs to bloķējam, tā nav. À. Saprotu? Jā. Nu, kad atnāk risināt kādu jautājumu, mums ja vajag atrisināt, tiksim, aizvest malku vai kādam tur pārtika, vēl kaut ko. Ai, bloķējam. Tu viņus nobloķē? Es braucām, es jau zinu. Tu viņus nobloķē? Un visas problēmas nav? Nē, jā. Nu, bet tā ir tā attieksme. Tātad Kariņa attieksme ir, nav cilvēka, nav problēmas. Ar ko viņš atšķirās no Staļina? Viņš ir budists, acīm redzot. Un viņš nemāk runāt krieviski. Zini to filozofiju par to, ka par trīs mērkaķiem, kur vienam ir acis cietienam, ausis cietienam, vienam uta cietienam. Līdz ar to viņš vajagam piekopi kaut kādu tādu filozofiju. Nu, viņam nav mute ciet un mutes mums ir ciet. Mums ir ciet. To viņš grib izdarīt, ka mums viņš ir ciet. Ne, bet jā, bet tas jau ir ļoti ilgstoši gadu garumā, ka valdības pārstāv nekomunicē ar sabiedrību. Tikai kaut kāds preses konferences, tikai kaut kāds tiešraids. Ar pareizajiem žurnālistiem, pareizajiem jautājumiem. Un ja tiek kaut kas aizskars ne tas, atvainojiet, laiks tiešraidē ir beidzies. Paldies par jautājumiem. Vai. Uz tikšanos nākšajā reizē. Vai arī es nedzirdēju? Jūs tur ķu internets un nenotiek nekāds, nu. Mhm. Nu, starp Sarans. Citu, tas jau arī parādījās cienījumā, nu, kāda cienījumā, šitā mazā Napoleona runā pie Astras pieminekļa atklāšanas, ja, ka cienījamie cilvēki, tas ir mēs esam tie cienījamie cilvēki, ka jūs visi esat, nu, acīm redzot, necienījami cilvēki, ja. Nu, kas ir, jā. Nu, jā, nu, tur arī nav īsti, kur runāt, nu. Nē, mums to viņš šodien būs daudz, ko runāt, jā, ļoti daudz. Bet tad es gribēju pievērst uzmanību Armandam Rukam un valsts policijai, jā. Tad tika nofilmēts video, kā ziemas prieku veikala stāvlaukumā, konkrēti Elkorā, jā, uz Brīvības ielas. Policija dežūrē un soda par agresīvu braukšanu. Es atvienos, cik avārija ir bijis? Kur tā policija ir uz tām šosejām? Kur gal galā ir policija, kur kaut vai norādīt, kuru ceļu vajag notīrīt? Jā, ka cilvēkiem šobrīd jau pat ar sabiedrisko transportu, pat ar autobusiem ir bīstam braukt, teiksim, starp pilsētām un tā tālāk, jo ceļi gluži vienkārši netiek tīrīti, jā. O, nē, šitie džigiti sēž Elko stālaukumā netreferētā Subārā un ķersta čalīšas, kur, godīgi sakot, atbrauc meitenēm parādīties un viši padriftot, jā, nu kā nekādu ļaunumu nebūs. Nu, viņi ķer to, ko var noķert. Visu ir apakšā. Acīm redzot, tas ir tas, ko es jau savu laiku teicu par valsts policiju, kad nu, vienīgais, ko viņi var noķert un atklāt, ir, es atvainojos atrast kaut ko savās biksēs, jā. Un tad arī pie nosacījuma, ja pret sienu ir atstutēts spoguls 45 grādu leņķi, jo riepa savādāk traucē, nav redzēt, jā. Zinu, ka rūpība, bet tā tas ir. Neiesim vulgaritātē, nevajag.
Es zinu, ka tev arī patīk. Tu neuztaisīji krospostu, tad ir ļoti slikti viss. Tad ir viss ļoti slikti labi. Jā. Es neuztaisīju krospostu, jūs bišķi pavāvoļojat tagad un tad es... Iedo tēmu. Pārši. Jā, tēmu tev vajag. Es jau to izdarīju, bet es neko nedoju. Jā? Nu labi, nu tas šitas neaizies, nu neko nepadarīs. Ai, tēmu. Nu, pastāmies nākamo tēmu. Tā. O, Aivi, šits tev patiks, es jau zinu. Kas tad? Pleš. Šī apkuras sezona parādīja, ka zaļais kurs nav untums, bet nepieciešamība. Mhm. Nu, tu sāc, es turpinu. Viedā industrializācija un viss pārējās viņas. Cik jau par to nav teikts. Nu, nē, bet turpin, tas ir ļoti tāds interesants, šis te jaunietis ir, kas to visu te stāsta. Atceramies, kas bija pagājušajā gadā Vācijā, kas bija Teksasā, kas vispār notiek pasaulē. Šobrīd vispār Eiropas visas tās gāzes krājumi ir jau uz minimuma. Un Vācijā bija te jau tāds reklāmas rulītis palaists, kā sildīties pēc vecītēm. Un tā tālāk, un tā joprojām. Un pēkšņi izrādās, ka ir vajadzīgs zaļais kurs. Nu, faktiski, to, ko te var pateikt, tas ir tas, ka tas, ko es laiku saku, kas tad ir lielais resets, tas ir cilvēks atmešana atpakaļ viduslaikos. Nu, reāli, visās lietās, visās jomās, sākot ar patēriņu, beidzot ar pārvietošanos, ar izglītības līmeni, ar kultūras līmeni, ņem, ko gribi. Un kā toreiz Hercoga Jēkaba laikā, kā bija pūta tev vēža burās, tad tu varēji braukt. Nepūta. Nevar braukt. Šobrīd, teiksim, Britu salās arī tāpat notiek. Tur kā vējš samazinās, tā viņiem ir krīze. Gāzes viņiem nav, ar Krieviju viņiem ir jākasās. Nu, varam jau mēs terunizēt par to, bet man ir smagas aizdomas, ka drīz mēs piedzīvosim tādus mēslus daļu šitiem visiem gurķiem, ka maz neliksies. Jo, kā jau es vienreiz teicu, vai būtu normāla dzīve, ir vajadzīgi ilgtermiņa gāzes līgumi ar to pašu Krieviju kaut vai. Uz gadiem pieciem vismaz savādāk nevar neko izdarīt. Savādāk ir biržas, kāpumi, kritumi, vaiprātīgas cenas un nekas nenotiek. Un par kaimiņiem draudzīgu cenu. Nu, un kad tev Putins samaksāja tomēr? Putins, tev citu tagad skatās olimpiskās spēles. Jā. Viņam ir daudz... Taisoties iebrukt Ukrainā, kur katru dienu. Daudz liedrīgāks lietas padarīt. Tas vispār ir ārprāts. Nē, tā ir atsevišķa tēma, par to mēs vēl parunāsim. Mēs jau varam tagad parunāt. Bet par, tās, par, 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 pateikt, bet par tām aizdomām, ka tas radīs to vārdu, ko tu teici, ka tas radīs, man ir jau tādas reālas izpausmes, un es redzu cilvēku dzīvē, ka tas jau sāk notikt. Jo tas, kas notiek ar cenām uz malku, uz briketēm, reāli uz apkurka cilvēkiem, nu, ir sevišķi tie, kas ir pensionāri, kur saņem 192, zem 200 eiro pensijas, ja viņam jādod ir vairāk nekā puse tikai par paleti ar briketēm vai malkas krav, nu kaut kas nu galīgi nav kārtībā. Un reāli es zinu ģimenes, jau daudz ģimenes, kas nāk ar gaitnieku kustību, kuras šobrīd dzīvo augstumā, plus 5, plus 6 grādi istabas temperatūra ar maziem bērniem, jo vienkārši viņiem nav naudas pa ko nopirkt malku un briketes. Un tā ir tā realitāte. Un tas, ko viņi rādīja aizliegt tajā paņēmienā, ka Latvijā, Dombur laikam raidījumā bija par enerģētiku, ka prasīja tad, cik tad Latvijā, cik tad Rīgā ir tās malkas apkuras krāsnes reāli, cik cilvēki izmanto. Uz ko viņi atbildēja? Mēs nezinām. Nu, bet ja jūs nezināt, varbūt sākumā noskaidrojat reāli, kas tas ir pa apmēru, vai cilvēki varēs samaksāt par to krāsni, jo viņam tā ideja tāda, ka valsts kompensēs 50%, un cilvēkam pašam jāmaksā tie pārējie 50%. Bet kādas 50% pa jaunu krāsni vai apkuras sistēmu viņi var maksāt, ja viņš pat nevar maisu ar malku nopirkt. Un tā ir realitāte šobrīd Latvijā. Tāpēc es domāju, ka tas jau ir sācies. Un tas tikai vēl eskalēsies. Un nākošais rudens apkuras sezona būs vienkārši katastrofāla. Faktiski visu, kā tas ir, pateica, nu pat tais pašās Britu salās, nu pat tur bija tāds apspriedu žurnālistiem par to tēmu, kā tad to visu nosauk, kas notiek, kāpēc tur atkal ir strauši pieaugums gāzē, vispār visai elektrībai. Un viens žurnālists beidzot pateica to frāzi, ko es starp citu biju uzrakstījis jau 20. Gada pavasarī vienā no saviem pirmajiem starp citu rakstiem par to, kas ir resets un kas notiks.
neticēt, varat palasīt. Tur bija tieši teikts, ka viss šis plāns ir strauja dzīves līmeņa pazemināšana parastajiem cilvēkiem. Vienlaicīgi, lai cik es nebūtu paradoksāli, kā jūs redzat, tad notiek process, ka tiek pārsūknēts kapitāls uz miljardieru kabatām. Bija aprēķināts, ka šo divu gadu laikā, laikam katrs cik tur 26 minūtes vai kaut kas tāds rodas jauns miljardieris kaut kur. Kāds var būt? Mēs taču tajā visā esot kopā, viņi mums teica. Aizrādās, ka ir iedarbināts mehānisms, ka notiek cilvēces vēsturē lielākā kapitāla pārsūknēšana, jo paralēli tam, ka cilvēki kļūst aizvien nabadzīgāki, tas piramīdas augšējais gals kļūst aizvien traknāks. A kā to nosaukt? Kā to vispār izskaidrot? Vai cilvēki vispār redz šīs paralēles, ka tas tā notiek un kā mēs to varam apturēt? Es pat godīgi sakot nezinu. Bet tas, kas tur izskanēja tajā pārraidē, tad viņš tas žurnālis beidzot arī pateica, ka ot, Britiem ir jāsagatavojas, ka viņiem samazināsies dzīves līmenis līdz viszemākajam pēdējās tur 10 gadēs, cik viņš tur ir bijis. Šetel. Tā kā arī, ko mēs darītu, saprotiet, tā šprīces un viss tā histērija, tas jau ir tikai aizberga augšējā daļiņa, ar ko mēs te cīnāmies, ja pret ko mēs te cīnāmies, tur aizejot tur vai tas pats Kanādas konvojs vai jebkāda kustība, viņi visi cīnās vai iestājās tikai par to pašu redzamāko daļu, kur šķiet, ka to kaut kā var apturēt, izmainīt un tad kaut kas uzreiz kļūs labāk. A viss pārējais milzīgais process, kas ir visu šīdā kapitālisma pilnīgi nonešana un restarts, a kā pret to mēs varam protestēt? Mēs īstenībā nevaram, mums vajag sagatavoties to vētru pārlaist. Jā, tā vētra ir priekšā. Tā vētra ir priekšā. Nu, vai arī mums pirmais, nu, kā vienmēr ir uzņēmējdarbībā vienalga kur, jā, problēma risināšanas, teiksim, algoritms, jā, pirmais ir apzināties problēmu. Tā lieta jau ir tā, ka mēs jau viņu pat, nu, ne, varbūt mēs ar jums, jā, bet lielākā daļa sabiedrības īsti pat viņu nav apzināti. Man šķiet, ka ir kaut kur tāds mazliet romantisms, par cik tagad ir ziemas beigas, un tītās ir mārts un pavasars sākums, un saulīt uzspiedēs putni čivinās, un tad cilvēki dziedās. Domā, ka, nu, tad tītās ierobežojums atcels un sertifikātu noņems kā citās valstīs, un tad jau, nu, gan aizies visu, jā. Vārjā būtu, vasarā jums iedos mazliet padzīvot, bet tiklīdz sāksies jauna apkurs sezona, cenas atkal būs augšā un... Jākurina būs arī sertifikāti. Oh! Un tas ir vienīgais, ka viņi arī dara, starp citu, jā. mēs gribējām tad pieskarties, varbūt tad arī jāpieskarās. Varbūt jā, tas romantisms mazliet cilvēkos tāds ir, ka tā, nu, varbūt pavasaras saulīt, vasara nāk un tā. Vēl ir tāda lieta kā inflācija, kā hiperinflācija. Jā. Es zinu, kāpēc mums neviens neko vispār nestāsta par to, kas Turcijā notiek. Tur jau, stāsti, padalies. Tur jau vairākus mēnešus notiek tas process, kad naudai strauji zūd vērtība. Mm. Es kaut kā par to uzrakstīju vienreiz, otreiz. Bet, nu, bet laikam tev ir laikraks diena. Bet Turcijā tev neviens neklausīja. Nē, laikraks diena viņa nepārpublicē. Tas tā baigi neinteresē, tāpēc, ka tas ir kaut kur tur Turcijā. Bet, ja atcerās vēsturi, tad bija tāda Veimāras republika. Un uz tur bija tāds... Tur bija tāds sātvērsme, tā saucamā? Uz tap citu straumītis pierādīja, ka tā nav. Jā, jā. Bet tas ir cits stāsts. Ļoti interesants, es pat biju pārsteigts, bet par to vēlāk. Tur bija tāda situācija, kad patiešām nauda fiziski bija lētāka kā mauka. Nu, ka viņi meta vienkārši naudas pačkas krāsnīs un reāli kurināja. Jo mauka bija dārgāka par to naudu. Kurš, nu, nauda nebija tik vērtīga, vai vispār viņi kaut ko pirktu. Un ja vēl tāds process tiks palaist, tad, ziniet, kā. Te ir tas stāsts, ko es esmu arī manījis cilvēku sarunās. Apkārt runājot, ka, nu, man jau ir kaut kādi uzkrājumi, man tur bankā vienā stāv, otrā stāv un vēl kaut kas stāv. Vienā brīdī tas, kas stāv, var pārvērsties par neko. Vienā brīdī tā. Mēs to neesam redzējuši, kad bija pēc Mēs esam redzējuši, un to mūsu vecstāvi ļoti labi piedzīvojies. Pat atceros, kā manies vecstāvs pļaudīdamies staigāja, un viņš vienā dienā pazaudē visu. Legālā veidā. Legāli, jā. No bagāta vīra viņš kļuva par... Viņš neko vairs nevarēja nopirkt par to naudas. Par repšas vagoniem uz Krieviju un tā tālāk. Es vienkārši norādu uz to, ka tie, kas domā, ka viņiem ir tagad, ir sevišķi tie vidējie uzņēmē vai kaut kā tie, kas jūtās tagad pietuvināti varai kaut kā, ja, ka viņiem forši. Pagaidiet bišķiņ.
Piekrīdzis skābāk ar jums un nestīsies, ka jūs esat vakcinēti. Nu, vidējais, mazais vidējais uzņēmums jau mūsdienu kapitālismā vairs nav nepieciešams. Mēs to ļoti labi redzam. Pastaigājot pa ielām, pabraucot pa pilsētām, paskatieties. Jo ir vajadzīgs tikai šīs te korporācijas, un te jau un atkal Aivim varētu iedot monologam laiku, bet... Dodiet. Arī. Dodiet, jā. Vai mums vajag tik dzīvi iet tajā? Nē, tas nevajag. Vajag? Nē, nu labi, nav tur ko dzīvi iet. Nikārši tie visi, nu, iesakli. Tie visi tie uzņēmēji redzi, kā ir. Jo es viņus, teiksim, uzskatu par tikpat atbildīgiem šajā noziegumā, kā jebkur citi, kas tajā piedalījās. Tos, kas piedalījās. Un viņi jau uz ko cerēja? Viņi cerēja, ka viņi sadarbosies ar varu, uzreiz ieviesa. Tāds pats sriebīgākais ir depo, teiksim, es tur savu kāju vairs nespēršu, pats es tur varēju šiet, jo viņi bija pirmie, kur bija tie riebīgi apsargi. Bet tu zini, kam depo piedalījās? Kas tur notika? Rungaiņi, man liekas. Bet šitādi visādi, ka viņi cerēja uz to, ka viņi tagad izkalposies varai un ka tur uzreiz metās cilvēkiem virsū, viņi jau nesaprata to, ka viņi ir tieši turpat, viņi nav ne zelta miljardā ieskaitīti neviens, viņi nav ieskaitīti ne tajā elitē, ne tajā, kas tur ir paredzēts pāri palikt, nu nav, viņi arī ir tāda pat pļaujama zāle, kā viņi uzskata, kā mēs esam, kas atauks. Saprot, tas ir tas cīņas starp diviem kapitāliem notiek, kur viens ir tas senais kapitāls, kurš ir uzkrāts gadsimtiem, kas pieder dzimtām, tādām, par kurām jūs pat dzirdējuši neesat, kādi ir tie uzvārdi, jā, visi šitādi tur. Rothschild, Rockefeller, Vanderbilt, Oppenheimeri, tur vēl šitie Merovingu dinastijas, tur Britu karenams kaut ko tur figurē, viss šitādi. Visi viņš nekur vispār neredzēt. Nu, viņi vispār nekur it kā nefigurē. Vai tās milzīgās investīciju kompānijas, par kurām es esmu šo tad rakstījis, Vanguard, kas arī Rothschild faktiski noslēgtas klubiņš, kur neviens netiek iekšā, kam pieder viss, vienkārši viss, mediju, farma, visas sfēras, visas jomas, nu, kas tajā, kas pret to ir kaut kādi šitādas te jaunais biznes, kaut kādi vietie oligarhiņi, kas mums te ir, kas faktiski tika nozīmēti, ka reku, jums tur ir resursi, pārvaldiet šitos baurus. Pēc tam mēs jūs saburzīsim un izmetīsim. Viņus jebkurā brīdī nopļaut un tur vispār savīdzinot ar to plēsīgo kapitālu, kas ir tas vecais, kas tagad ir tas, kas aprī visus citus. Viņi vispār nav nekas un vienīgi aizēja būtu bijis, ja viņi to saprastu. Un ja mēs būtu visi kopā iestājušies pret šo neprātu, viņi būtu arī iestājušies pret režīmu, pateikuši, ka mēs to nedarīsim, tad mēs varētu kaut kā izsprukt, varbūt, bet tagad, nu, tagad viņi saņems to, ko viņi ir pelnījuši. Nu, viens jau te tagad ielīd politikā, šodien nebija pie ministra kabinetē, jā, bet, nu, vai tas vairs ir glābjams un vai tas viņam līdzēs? Nē, nu, var jau būt visādi, tu redzi, nav jau te vēl nekur akmeni iecirsts, jā, tas... Tas sīkais kapitāls, jo šobrīd tur pēc tās statistikas bija, ka ar to visu pumpēšanu un pārpumpēšanu vēl jau lielākā daļa tā pasaules kapitāla kopumā ņemot ir tas mazais sīk biznes, vidējais biznes. Tas augšējais jau nav tik liels, bet viņš ir tik liels, ka viņš tā kā, nu, salīdzina to ar gravitāciju, viņš vienkārši iesūc visus citus pamazām sev iekšā. Un tie jau apvienoties arī nejēdz. Viņi katrs pa sevi, nu, latvieši vispār, viņi tur nerunā. Nu, latvieši ir īpaši suga, jā. Ne mani tūka, ne mana drūva, jā, ka tur bezmaz vai, ka tik sev acis izdurt, ja kaimiņam divas izdursies, nu, šitas ir sārprāts. Tā kā es nezinu, ja visas cerības uz Kasparu kustību, jā, bet, ka tas būs tas, kas atmodinās kaut ko. Tā ir, man ir ļoti liels cerības to, un viņas sāk piepildīties un darboties, un gaitniekiem visiem sveiciens, un paldies, ka jūs esat, un jums jāsaprot, ka tieši tauta pati var pašpietiekamā kļūstot, palīdzot sev, palīdzot saviem tuvākajiem, apvienoties, un tad tas būs spēks, un tad mēs varēsim kaut ko. Uz āru cerēt, uz kaut ko ir bezjēdzīgi, pilnīgi bezjēdzīgi. Kasper, mēs reklāmu tev sarunājam beigās. Tā nav nekāda reklāma, tā ir sāpes. Tu saproti, šodien tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Nu, vienam ir mešs, vienam ir malka, vienam ir zāģis, vienam ir mašīna, ar ko var aizvest, vienam, kuram vajag aizvest. Sazinās savā starpā un izdar to visu. Nē, nē, par šo projektu, tas ir mans subjektīvais viedoklis, bet man šķiet, ka tu esi vienīgais cilvēks, vispiemērotākais cilvēks, kuram kaut ko tādu vajadzēja aizsākt, un tāpēc tu to arī esi izdarījis. Es vienkārši daru to, ko es jūtu, ka ir jādara. Tas arī viss. Nu, labi, okei.
Tā, ko mēs darām? Cilvēku ir ļoti daudz, kam ir labas sirds, kas saprot, kas jūt un kas to dara. Es teiktu, ka viņi ir vairākumā. Viņi ir vairākumā. Viņi ir vairākumā, nospiedošā vairākumā. Tur kaut kāds simts kaut kur tur Jēkab ielā idiotu un vēl pāris. Jā. Nu, tie tad nē, bet pārējie, es domāju, lielākā daļa. Jā, bet problēma ir tā, jā. Ka vairākumā viņi ir tā kā planktons, kas ar savu milzīgo masu varētu nospiest, bet a, kā viņus dabūt kopā? Acīm redzot, mēs vēl neesam sasnieguši to stādiju, kad mēs spēsim apvienoties pie tam, jāsaka, ka... Valis atnāks. Valis atnāks, vajadzīgajā brīdī valis pēc planktona atnāks. Jo mums, teiksim, 30 gadus mūs dalīja attiecīgi pareizajos, nevam pareizajos, krievos latviešos, tagad tas nestrādā. Tagad atkal Levits. Tagad dalīja, nē, nu viņš to dziesmiņu atsāka, bet es domāju... Nonāks, jā, jā, bet es domāju, ka tas vairāk tad tā kā, nu, manevrs, jā, no, nu, tas, kā saka, novēst uzmanību, jā. No tā, kas tiek darīts tagad, tagad tiek darīts tas, kad tagad tiek dalīts nākamajās kategorijās, un nākamās kategorijas ir špricētie un nešpricētie, jā. Jo tas jau vairs nestrādā, tāpēc, ka tie krievi meitas latviešiem ir sākuši runāt, un tas jā, vairs nav labi. Sākuši runāt un sākuši viens otram palīdzēt. Jā. Tas ir ļoti slikti viņiem. Ko mēs darām ar to Ukrainu? Es zinu, ka tā ir tēma, kurai ir jāpieskarās. Kas tur ir noticis? Vēl jau nekas. Es nezinu, man šķiet, ka Latvija jāpasaka, kurš jāpiesaka karš Ukrainā jāuzbruk. Visu laiku Krievā mūtas tā un vaļā un skatās, kas notiek. Un tam mums jāokupē Ukraina, pēc tam jāatbrīvo Ukraina, tam mums būs pasies, cik liela teritorija. Paklau, mēs ar saviem diviem kukur uzņikiem kaut ko varam okupēt. No, bet uz izbrīnu mēs varam paņemt to ko. Varam, tāpēc, ka kukur uzņiks ir, viņš ir unikāls ierocis. Mums ir tās slepenais ierocis, ka maz neliekas. Es tev vienu lido tik zem un tik lēni, ka viņa viens modernais radars neņem. Vienu mazu stāstu līdzībā pateikšu, ka bija galmam divi dziednieki. Karalis bija saslims, bija sasaukt labākie dziednieki. Tikai divi? Divi tikai bija paši labākie. Viens bija ļauns, viņš nodarbojās ar melno maģiju, un viens bija labs, kurš nodarbojās ar gaišo maģiju un visam tam lietām. Un lai noskaidrot, kurš no viņiem ir labākais, tika Karalis izdomājas, ka viņam tagad ir jāiedod viens otram iedot inde, un viņiem trīs dienu laikā ir jāatrod attiecīgi pretini tam visam. Pirmais iedava indi izdzert labajam dziedniekam vai ārstam, tas sliktais. Tas labais ārsts trīs dienu laikā atrada pretindi un izārstējās. Un tad pienāca laiks iedot to indi tam sliktajam. Labais iedava. Meklēja dienu tas sliktais, meklēja divas, meklēja trīs un nomira. Viņš neatrada pretindi. Beigās tam labajam paprasīja, kas tā bija pa indi. Un viņš pateica, tas bija vienkārši tīrs. Akas ūdens. Viņš pats bija tik pilns ar indi, ka viņš vienkārši pats savā tajā indē nobeidzās. Un tas ir tas stāsts. Tas ir tieši tas stāsts. Tu par ko tagad? Par Ukrainu? Es tieši par to pašu. Tieši par to pašu, jā. Ne, nu, mans viedoklis personīgi par to Ukrainu tāds, ka tur, nu, es nezinu, vai būs tas iebrukums tuvākajās dienās, jo tomēr šis te olimpiskais pamiers parasti tiek ievērots un reti, kad viņu neievēro, jā. Nu, Hitlers pamēģināja. Bet iemesls, manuprāt, tam visam ir pavisam cits. Jā, pirmais, jā, pasaulē tie paši Rothschild, Rockefeller un tā tālāk ir saražojuši tik daudz šaujamā, ka tam kaut kad ir jāizšauj. Jo pretējā gadījumā nevar ražot jaunus. Pagam, viņš arī nepārtraukti šauj. Nē, nu, protams, jā. Afrikā, bet nākamais, kas ir un kas man liekas ir visvairāk, jā, neba no Krievijā nebija kaut kādas mocīšanas ar visām šitām te modernajām slimībām un tā tālāk. Un potēm, viņiem bija sputņiki, viņiem bija tas, viņiem bija šitas un tur bija pagai, efekti. Labi, tad lūdzu, es pabeigšu, jā. Un idejiski, manuprāt, ir tā, ka mūsu politiskā elite, kura ne tuvu nav ne tā labākā Krievijā, ne rietumos, viņi visi ir vienādi maitas un tā tālāk, ja, ir sapratuši, ka tanī brīdī, kad cilvēks apjēgs to, kas ar viņiem ir izdarīts, ja, nu tad tur tiešām būs spraušanas uz mietiem. Un lai novērstu uzmanību, mums vajag karu. Pie tam karš ir izdevīgs visos aspektos. Var visu sabombardēt un pēc tam būvēt pa jaunu, tā kā amerikāņi Irākā un tā tālāk. Pirmkārt, vajag ko sabombardēt, kā jau es teicu, viss tas ir saražots, kādreiz tam ir jāizšauj, jā? Un tā tālāk, un tā joprojām. Aivis par to ir rakstījis, un es par to esmu klausījies gudru sonkuļus. Paldies, jā. Nu, ja pirmajā pasaules karā, otrajā pasaules karā tas bija iespējams, nu šobrīd viņi saka, ka karš kā tāds, tas ir viņa liela mērog vai kaut kāds, viņš nav iespējams, jo viņš ir bīstams.
tieši daļa kodola ieročiem. Bet Ukrainā jau nav. Nav svarīgi. Vairs. Nav svarīgi. Runa jau neiet par Ukrainu. Ukraina sen ir sadalīta, tur visi sadalīs. Tur pat cilvēki ir sadalījušies. Vieni grib NATO, vieni grib uz Krieviju, citi grib uz Krīmu, citi no Krīmas uz Ukrainu. Tur visi sadalīts jau sen. Tur stāsts ir cits. Ka karš tāds nebūs, nu tad tas būs pēdējais karš visai planētai, man šķiet. Tur nav variantu. Nopietni. Labi. Nebūs. Labi. Tas ir diezgan plaša tēma. Karš būs vai nebūs, karš jau ir, tāpēc, ka fiziskais karš ar ieročiem. Tā mēs tikai, piekrītu. Kā teica, ka Lielgabalu tas ir kādēļ pēdējais arguments. Tas, kas tur tagad notiek, kas vispār notiek, ir tā, ka es domāju, ka ļoti daudzi cilvēki vispār pasaulē, ļoti maz, ir īpaši jau paklausoties šos te mūsu tā saucamos dīvāni ekspertus, tāds kā mēs, jā, bet tie, kuriem ir... Mēs esam uz krēsliem. Jā. Tie, kuriem ir tie, kā saka, tās čīnas, kas skaitās, nu tie īstie eksperti, nu tie, kas ir, nu, kam ir tāda profesija kaut ko tur stāstīt. Neviens no viņiem nesajēdz to, kas vispār pasaulē notiek, un es pat nebaidos to teikt, jo tas ir saistīts ar to, ka pirmkārt nebija jau nekādas tur ne Korejas kara, ne Vietnamas kara, ne Ukrainas, nekāda kara, vienmēr karo kas? Austrumi ar rietumiem. Ja? Mm-hmm. Kur viņi to dara? Vēstures gaitā faktiski Krievija vai kādā formā viņi būtu? Un ASV un Britu impērija, vienmēr tā ir. Visi karstie punkti ir viņu saskaras un interešu kaut kādas zonas, tas arī te ir. Bet kas notiek vēl? Atkal jāatgriežās ir pie tā saucamā ultimāta, kas tika uzteikts rietumiem. Jā, es tieši gribēju tev un kas tas īsti ir? Kāpēc to sauc par ultimātu? Tāpēc, ka nesaprot, ka tas nav nekāds ultimāts, bet tā ir, kā lai to pat pasaka, tas ir tik svarīgs notikums pasaulē, jo no tā ir atkarīgs absolūti visa planētas nākotne tādā ziņā, ka šis ir tas... Šita pretstāvis starp austrumiem un rietumiem šobrīd ir iegājusi no absolūtā sadursmē, ka vieni kritīs. Un neviens nevar atkāpties no tā. Ja kāds tur domāja, ka tas ultimāts, ko Krievija tur izteica, ka tas ir kaut kādai tur tirgošanai domāts, ka tur kaut ko sarunās, atmetīs, jāatbalst bazārs, nebūs tur nekā. Tas ir stingri nostāju un visiem tas ir jāsaprot. Un štāti arī nevar atkāpties, jo tad viņi uzreiz zaudē visas savas pozīcijas, viņu hegemons ir beidzies, kurš jau ir beidzies, bet pēc inerces viņi tur vēl kaut ko raustās. Krievija atkāpsies, tad arī Krievija ir cauri, viņus neuzskatīs pa nopietniem. Un tā ir tāda milze, tāpēc viss pasaule skatās uz to, kas tagad notiks. Kurš atkāpsies, ka tomēr gņot, jā. Un Ukraiņa tur ir tikai tas, ko mēs redzam, ka tur vat, grib izprovocēt, lai tā Krievija noraustās, un viņi pirmā, protams, nekad neuzbruks. Bloombergs uzrakstīja savu ziņu, ka ir jau iebrukusi. Jā, zināji jā, to? Bloomberg tas neidīs. Nu jā. Vakar, vēzakar, man, jā. Paigi, tu viņu pabeigšu. Viņi to uzrakstīja, pēc pusstundas atsauca. Mm-hmm. Un taču saprotat, kam to karu tik izmisīgi vajag, ka viņi jau ir sagatavojuši jau virsrakstus. Un kādam jau notrīcēja roka, viņš jau ielika un atsauca un pēc tam atvainojās. Tad kas ir viltus ziņas? Nu, kā jau es teicu, vienīgais variants, kā Krievija varētu nākties, tur iesaistīties, tas ir tad, ja tā piekačātā Ukraina ar tiem ieročiem, ja tā Kieva patiešām paklausīja tiem amerikāņiem un uzbrukt tur austrumu tām republikām. Uz ko arī visi spiež, ka tur sieku Baidaņš tur zvana Zeļenskim un ko tik nedara. Un, viņi taču reāli tā arī dara, nu davai, brūciet, mēs te jūs te aizstāvēsim. Nu tad gan būtu. Bet pat Zeļenskis taču pateica Baidenam nomierinies, tur viņi nav tik traki jau tur nemaz. Uzpakojas! Iedomājies, bet kādam absurdam tas ir. Bet atvarājas jau šajā pašā, jā. Olimpisko spēļu atklāšanas dienā parādās ziņa, ka Putins ar Ķīnas prezidenti, ja, ir vienojušies, ka viņi iet vienā frontē. Viņi to pateica publiski, ka Ķīna atbalsta Krieviju, Krievi atbalsta Ķīnu, un tagad bumba ir ASV pusē. Skaisimies, kāda atbildi viņi sniegs. Krievi tagad ar ķīniešiem ir apvienojušies. Tas ir tas, ko amerikāņi ļoti negribēja. Ne, tas ir Krievi tā domā. Ķīnieši tajā ziņā ir stipri gudrāk, un man viss šī aivi monologa tā kā noslēgumā gribējās piebilst vēl to, ka Ķīna
stāv maliņā un smaida un noskatās uz to visu. Nu, paskatīsimies, Jo arī, kas attiecās uz Krieviju, tas, ka viņi pasaka, paspiež rociņu viens otram, tu zini, kā ir ar politiķiem un diplomātiem, ja? Paspiež rociņu viens otram, viss forši un labi, un mēs tagad baigie čom būsim un tā tālāk. Ja? Ķīna aizmuguriski grib atkal vienoties ar ASV A, viņi, un... Tu, nē, viņi vienkārši paskatīsies, kurš no tiem tur diviem sabruks. Viņai pilnīgi vienalga ir. No, tad, kad es... Man bija pirmā intervija kādreiz 20. Gada 1. Decembrī pie Ciekura. Tur es īstenībā stāstīju gari un plaši par to, kas tur ir tie globālie plāni, ka Ķīnu šobrīd faktiski tie nu, lielie globālisti, kas te spēlējās ar mums, viņi jau to dara. Šobrīd, ka viņi Ķīnu taisa par nākamo globālo pasaules pārvaldes centru Amerikas vietā. Tas ir tas plāns, un, bet bez Krievijas to nevar izdarīt. Gaut gan tiem globālistiem tā Krievi ir reāli besī, viņi arī gribētu, lai viņi saskauda. Bet viņi nevar bez tā iztikt, tāpēc, ka citādāk vispār nav, kas pasaulē mieru uztur. Reāli, nu tie nav jeņķi. Nu, jā, nu, tāpēc arī nu, jā. Tas, ka tai Amerikai jāsabrūk, tas ir likumsakarīgi, tāpēc, ka tādi idioti, kā viņi ir, nu, nevar pasaulē tādu slaist, tas ir mērkeģis ar granātu. Man šeit tas dornos tā. Un pat globālisti to saprot. Globālisti jau to saprot, un tāpēc arī tur notiek tas. Nu, ko? Nebūs tādu štātu drīz. Var sakot, īsais ir, mēs ļoti ceram visi. Kur mēs visi, vispār aizvinājām? Ka karš nebūs. Un Ukrainā neviens neiebruks. Neiebruks, tad tur arī ātri beigsies ar to. Nē, viss beidzās ar visi slikt punkts vēl vai. Nē. Nu, labi, bet ko nozīmē Latvijā karš? Nu, latviešu cilvēkam pastāstīt. Neko nenozīmē. Pabriks varēs izvilkt savu ložmetēju. Nu. Nu, tagad pieņemsim situāciju. Krievi iebruk Ukrainā, ja? No. Sākās karš. No. Amerikāņi, NATO, viss tur uz Ukrainu, viņi tur ko tas Latvijā? Nozīmē. Nu, kas tu zini, kā ir Latvija vēsturiski vienmēr ir bijusi tā buferzona, nav jau zvanīts, ka viņš pārvirzās. Lai gan, jā, šeit ir, un par ko tas konflikts vispār izcēlās, par to, ka Ukraina baigi uz NATO sataisījās un tā tālāk. Ja? Nu, šeit skaitās tā NATO dalība valsts, un var jau būt, ka Krievi, jo līdz šim viņi bija mierā, tā kā, nu, ar to, ka mēs esam NATO dalība valsts, viņi te tā kā nelīd iekšā. Ja? Viņiem bija tā buferzona, tā buferzona ir pārbīdījusies, saproti? Ar noteikumu, ka viņi neizvieto Baltijas valstīs attiecīgi ar robežu, tās raķešu sistēmas. Tur noteikumi daudz, ja? Bet jebkurā gadījumā līdz ar to viņi, manuprāt, ir akceptējuši to, ka šeit tā buferzona vairs nav. Jā, iespējams, viņi ir Ukraina, Baltkrievija un tā tālāk. Jā, teiksim. Bet diez vai tā ir šajā gadījumā Latvija, un te nu ir jāsaka tā, ka tas NATO, lai cik viņš nebūtu draņķīgs attiecīgi citos jautājumos, kas te tagad briest un drīzumā mēs to visu saprotam, mēs šodien par to arī parunāsim, ja? Bet kaut kādā mērā viņš mūs ir pasargājis. Pie tām, kā jau es te kaut kad teicu, nav uzbūvēts via Rail Baltica. Ja? Jo nu, parasti vienmēr kāri tiek uzsākt pēc tam, kad tiek izbūvēts dzelzceļa līnijas. Tā vēsturiski vienmēr ir bijis, tāpēc, ka dzelzceļš ir visvieglāk saremontējams. Visātrāk pārsviežam kara tehnika. Līdz ar to, zināmā drošībā, pateicoties mūsu korupcionāriem, mēs varam atrasties, jo kādu laiciņu viņi vēl to Rail Baltica nepabeigs. Tas ir pilnīgi skaidrs. Bet šodienas apstākļos reāli kara tehnika. Nu, atslēdz internetu cilvēkiem un viņi sāks prātā. Daži labi jau sajūk arī ar visu internetu. Tu var iedomāties divas dienas, trīs bez internetu pilsētā kā. Varu. Tu sev var iedomāties? Sevi es varu, jā. Tu sev var. Vienreiz dzīvē tā bija. Jā. Iedomāji? Nē, atceries, kas par tavu pirmo raidījumu brīvības studiju, kad atrubījās Facebook. Kad atslēdz internetu būs pasaulē, jā. Mēs taču toreiz visu vakaru bez internetu dzīvojam. Labi, bet par to kara tēmu noslēdzot, ziniet, kāpēc kara nebūs vismaz nekāda liela? No. Kāpēc karš ir kas? Karš ir process pirmkārt. Un tas ir notiek tad, kad ir gatavas visas sistēmas kaut kam. Ja kāds atcerās vispār, kā sākās pirmais pasaules karš, kuru neviens negribēja īstenībā, bet tā kā tas tika saplānots, gaitiņos, rūpīgi, viss sadarīts, neviena valsts negribēja, nevienai tas nebija vajadzīgs īstenībā. Nu, ja tā skatās valstis un tautas, a kaut kā tā sanāca, un kas tur pēc tam notika. Un karš vispār var būt tikai tad, valsts ir gatava karam, tad, kad tā sabiedrība pirmkārt ir monolīta, kad tur iekšpusē kaut viss ir kārtībā. Tagad, paskatoties, kas pašos rietumos notiek, štati ir gatavi kaut kādam karam, viņiem taču karš tur jau notiek uz ielām. Kas tur notiek? Jo, arī fakcija. Kaut kāda Britu impērija ar savu haosu visām krīzēm ir gatava kaut kādam karam. Nu, nav taču. Neviena valsts Eiropā rietumos nav gatava karam. Viņi tur vispār
nedēļu, par Latviju nerunāsim. Nedēļu neizvilks kādam karam. Lai gan nu, visi tie stūbi eksperti, kas tik kaut ko gvelž, viņi vispār nesaprot, kas ir karš tad. Nu, kāds ir modernais karš? Ja viņi domā, ka tagad skries ar zirgiem tur atkal tā kā pirmajā pasaules karā, ja viņi pat nesaprot to, ka kaut kādu tur karaspēka koncentrācija pie robežām vispār neko nenozīmē. Nu, tas ir tas pats. Tas ir jābaidās, ja tas karaspēks bāzēs sēž un viņu pārmet momentā desants kaut kur. Otrajā pasaules karā tās valsts, kas bija piedalījušās tur Britām, Franči un tā tālāk gatavojās otram pasaules karam, kad nāks vācieši, viņi arī sāk būvēt kaut kāds tur aizsargi goslas visas, ka būs tā kā agrāk. Nē, bet viņi izdomāja vācieši, ka ir blitz krits vienā vietā ar tankiem brauc uz priekšu un līdz ar to tas viss, kas darbojas Pirmā pasaules karā, pēkšņi izrādījās liekas un nevajadzīgs. Nu, tagad būtu tāpat, ja būtu kaut kāds karš. Būs kaut kāds cits. Nu, labi. Labi, pietiek par to karu, davai pietiek par karu. Nē, kādu mieru, par sēdēšanu. Nē, mieru gatavojies karam. Jā, par sēdēšanu, jā. Nu, atgriežamies, piezemējamies tepat mūsu necilajā, necilajā vai vienalga kādā valstiņā, jā. Nu, pagājušās nedēļas viena no tādām skaļākajām tēmām, jā. Arī juridiskā komisija atbalsta krimināla likuma papildināšanu ar pantu par nepatiesu ziņu izplatīšanu. Tā kā, Džeki, es jau pagājušais teicu, sākam taisīt šitos te sausiņus žāvēt, jā. Izskatās, ka Bordāns šito cauri izstums. Jā. Un tā nu būtu lieta, kur es patiešām teiktu, tas, kas notika šodien pie ministru kabineta. Ok, tas bija baigi forši, baigi labi, bet par šo būtu jāiet, jo... Paralēli tam pat starptautiskā šī te organizācija Žurnālisti bez robežām ir tāda, jā. Ir norādījusi, ka šitas nu igali garām, man ir tur tālāk arī, es tūlīt atradīšu to rakstu, jā, kamēr jūs izteiksiet savu viedokli, un ka tā nu nedrīkstētu būt. Jā, jo arī, mīļie žurnālisti, varat iedomāties, vat, piemēram, nu, tagad tāds standarts žurnālists no panorāmas, jā. Viņš nepārtraukt melo, jā. Jūs saprotiet, ka jūs varēsiet iesaisties uz 5 gadiem par šito? Ja tas jau vēl tā jau grupā. Tas nav domāts. Tā tas nav domāts, bet teorētiski pie kaut kādiem apstākļiem tas ir iespējams. Jo neaizmirsīsim šodien to, ka Andris bija ciekurs nopublicējis, ja, ka de facto, šitas te aizliegtais paņēmiens, tiesā ir vinnējis nepulpu un tas sots, ko viņiem uzlika, ja, ir anulēts. Labi, tā ir pirmā instance, es saprotu un tā tālāk. Ja. Bet, mīļie mani, nedomājiet, ka jūs tas neķers. Jūs tas vistiešākajā mērā ķers starp citu. Ja? Jo jums ir vislielākās iespējas izteikties publiski. Ja? Un tiesa izskatās, ka nevienmēr ir valdības pusē. Kas priecē? Nē, būtu jau labi, ja tie paši tā likuma bīdītāji arī sasēstos par to, ko viņi ir izbīdījuši. Tā mēdz varbūt arī būt. Bet, nu, vispār, tas jau arī ir... Mēs tieši dzīvojam, mēs visvajag sakām par Orvels. Mm-hmm. Tur jau viss ir jutrikstīts. Tur mm-hmm. bija teikts, ka un viņu pēdējais mm-hmm. likums būs jums likt jums neticēt tam, ko redz jūs acis un dzird jūs ausis. Jo šeit jau jautājums ir par to, kas tad būs tā institūcija, kas būs tā pareizā ziņa. Mēs tieši mm-hmm. zinām, kas tā būs Rečeka. Mm-hmm. Patiesības ministrija. Un tam līdzīgas lietas. Nu, viss, nu, tu vari tur... Kaut gan mēs tagad, man ļoti patīkama nodarbi ir vilkt ārā Rečekas vecos rakstus. Es redzēju šodien, jā. Un novikt viņiem, tā kā kaķim viņi ķurās iekšā reku. Jā, bet zini, kas ir to nelēm, kaķis redz, ka to saprot. Tā ir. Tā ir laba analoģija. Kaķis redz saprot, Rečeka vēl mazāk saprot. Jā. Un tik spricē tālāk. Uz katru stūru. Jā. Kas var? Man te vēl ko teikt, vienkārši, tik līdz sākās Rečeka, viss te man... Tad tev vispār nav ko teikt. Man nekustās mēlē, es labāk pat cilvēkiem parunātu par to, kas notiek Latvijā. Par to, ka uzņēmumu bļaustās, ka viņi bankrotē piensaimniekam vispārējais, ka viņi nevar maksāt rēķinus, ka komunālie tur... Bet tas ir reāls lietas, kas notiek. Bet tam jau trūkst konteksts, saproti. Nu, reālā lieta, kas notiks, ir par šito tavu bazāru, tev arī paņems un vēl viena ļoti svarīga lieta, par ko varētu parunāt, piemēram,
Kustība par dabesku ģimeni bija aizrakstījusi Latvijas televīzijai vēstuli ar to, lai viņi savā televīzijas kanālā, kas ir sabiedriskais televīzijas kanāls, paraidītu reklāmas rulīti, kurā cilvēki tiek uzzināti, aicināti parakstīties par satversmes 110. Panta grozījumiem, lai aizsargātu dabeskas ģimenes. Cik tālu viņš aizsūtīja? Latvijas televīzija atrakstīja viņam, ka tas ir sabiedrībai nebūtisks jautājums un nav ievērīgs cienīgs. Var cikot, ejiet tirst. Bet tāpat laikā Eirovīzijā Eilants ar saviem transvestītiem un saviem dragkvīniem un... Tu zini, es šogad neesmu skatījies pa to supernovu. Neskaties, tur nav ko skatīties. Nedzirdēju tā pausu galvā. Tas gan, tas ir tik svarīgs sabiedrībai, nu tas ir vienkārši... Ne, bet bikses saplīsa. Nu, ko darīt? Ko darīt? Krīze? Es tikai dzirdēju, ka svarīgākais esot tas, ka Markus Rīva atkal netika. Nu jā, bet laikam 15. reizi pēc kārtas. Nu, viņš ir ļoti talentīgs neticējis, jā. Nu, labs viņam tagad Jauns būs neticējis. Nē, arī kur ir, ja mēs tā runājam par to. Ne, bet es vienkārši par to, ka Latvijas televīzija, lai gan likumā ir ierakstīts, ka sabiedrībai svarīgos jautājumos sabiedriskais mēdijs sniedz atbalsta pat laikā arī raidlaiku. Nu, mēs par to vēl pacīnīsimies. Tas ir tagad vakar tikai saņēma atbildi, tā kā es domāju, troksnes būs liels. Tu zini, kā izdarīja? Mums tā auditorija pietiekam, paldies Dievam, ir liela iemet arī mūsu lapās visās to atbildīt. Nu, noblūrojiet, ko vajag un tā tālāk. Un varam jau arī, es nezinu, žēl, man šodien nebija laika un bija slapis, kā es aizbraucu uz Latvijas televīziju, bet nu, varbūt ir vērts aizbraukt uz Latvijas televīziju, parunāt ar viņiem, pajautāt. Latvijas sabiedriskā televīzija atraksta, ka dabiska, nu, teiksim, ģimene Latvijā, tas ir mazsvarīgi un nebūtīgi sabiedrībai. Nebūtiski, jā. Bet LGBT propaganda, tas ļoti, gan ir, tas ir, būtiski, jā, jā, tas ir, nu, tur jā. Nu, piedodiet. Nu, mēs to tā neatstāsim. Ja es teikšu par Latvijas televīziju šajā gadījumā, tā kā runā deputāti par šiem te krimināla likuma grozījumiem, ar kuriem mēs patiesībā sākām, ja, par savu bazaru ir jāatbild. Tieši tā. Jā. Tā kā, vispār jau forši, ka mūsu deputāti šitā te runā, bet nu. Nu, labi, kas mums tur vēl ir. Es mums tur vēl ir, kas mums tur, mums daudz, kas ir. Jā, Aivi, kas par domāju šī tēma jums pat? Tiks, jā, nu nav jau jēgas tur par to Covid daudz un dikti runāt, bet es domāju, ka mēs tūlīt redzēsim virsrakstu. Samantai Tīnai pasliktinājusies veselību un aivies, tev speciāli gribu, lai tu paskaties uz to bildi, kas ir. Jā, tā ir laba bilde. Tā ir laba bilde, nu kas par to arī var? Es to bildi esmu redzējis no rīta vakarā, es redzēju, sapnums man rādīja. Tas bija Santā, jau nav, nekas jau nav mainījies, jā. Nekas nav mainījies, es vienkārši gribēju teikt, ka nu, ir tas teiciens, kā ar man biču. Nu ir. Klimata pārmaiņas sākušās ir. Nu, jā, mēs te nu, runājām kaut kad pirms kaut kāda laika tieši par šito te, par to Tīnu. Kaspars viņu arī ļoti patīk Tīna. Mīlu, jā. Kasparam patīk Tīna. Es arī toreiz rakstīju par to, kas tie ragi un pa visu to satanistu industriju, kas tas ir, jā, un kāpēc viņi to dara. Kāpēc viņi faktiski atsēdināja. Jo, nu, neba jau tev lekt, neba tev pie kunga galda sēdēt, jā. Nu, ko pasliktinājas veselība? Ar šprica bija vai nebija? Nu, kad tā nevarēja, nu, nevarēja jau nebūt. Viņi tik brauc uz Eirovīziju. Nu, varbūt, redz, bija vai nebija, bet, nu, te mēs skaidri redzam, kāda ir cerne par tādām lietām, nu, vispār. Gan par to, ka tu vien, kur tev nevajag, par to, ka tu noslēdz līgumu ar kaut kādu šito hierarhiju, nu, viņi tev izmetīs, izmantos un izmetīs. Pamatrosi, jau tik brosies. Viņa jau tur nekas nav. Kā saka, nu, fiziskais ķermenis ir, kurš brū kopā, jā, un nekā vairāk nav. Pati atdeva. Jā, to, ko sauc pa dvēseli, ja viņai tāda vispār bija, es viņu jau nav nodzerta. Un tā tālāk, nu, tā kā, nu, ko tie lai pasaka, nu, jā. Ai, nu, es pateikšu tikai, lai Samantai veselība atgriežās, lai viņa saprot, kur viņa dodas un es nedrušu to, ko es iedomājos tikko. Lai visi viņai ir labi un lai viņi apdomā visu, saprot, un tad, kad viņi sapratīs, tad viss... Tad rāgas vairs nerādīs. Būs labi, un rāgas vairs nerādīs, jā. Jo tiešām par visu ir jāatbild un jāmaksā. Un nav svarīgi, tu saproti to, ko tu dari, vai nesaproti. Sakas būs vienalga. Tu vari mest to kaķu ūdenī, vai tu vari aizdedzināt skudru pūzni un nesaprast, ka tas ir slikti. Bet sakas būs vienalga. Viņš deg.
Es nezinu, es pieļauju, ja aplēju ar benzīnu, tad viņš arī deg. Ar benzīnu izdeg, jā. Visādi cilvēki ļauni, jā, pasīties, kā kaķis uzvedās, ka viņai zāste šitā te, jā, pavicina. Vai kā vārdu uzvedās, ka viņu zāķi uzāķē, jā, tur. Kā tu visu šito zini? Nu. Labi, es klusēju. Vai kam bērnībā es nedarbu? Jā, jā. Es nedarīju, bet es redzēju. Labi, turpināsim vēl vienu slimnieku. Samāt veselību. Jā, vārdus tiešākajā nozīmē. Jā, ir mums tāds Normunds Bergs. Ceru, mēs tagad redzam arī ekrānā. Twitter monsters. Twitter monsters un vienotības, kā Gobzems saka, ģenerāls sponsors, jā. Nu, kas visdrīzāk es nav bez pamata, zinot to, ka Gobzems ar kaut ko sajēdz no šīm lietām. Un viņa tvīts tā saucamais, jā. Es domāju, ka vienīgais veids, kā to sasniegt, tad runa par senioru vakcinēšanu, ir pie pensiju izmaksas. Nav vakcīnas, nav pensijas. Un pastniekus apmācīt par špricētājiem. Mhm. Man īsti nav komentāru nu, par slimiem, saka, par mirušajiem, vai nu labu vai neko. Te jau jāsaka par slimiem, vai nu labu vai neko. Jo, nu, te nevar, nu, es nezinu, kā to savādāk. Man jau liekas, ka tas drīzāk ir tāds, kā saka, apzināts impulss vai cilvēkus satracināt, jo tur jau visā tajā… Nu, izdevās? Izdevās, man, jā. Piemēram, nē. Daudziem nu, izdevās. Tāpēc, kad es tīri labi saprotu, kā viņi to dara, kāpēc viņi to dara, jo atcerieties to, ka viss šī sistēma, kā mēs to saucam abstraktā, tiksim, iedzienā, kas tad tā sistēma ir, nu labi, tur ir cilvēki, ir katram vārds uzvārds, Bet, ja kopumā to tā paskatās, tad tā ir tāda arī struktūra, nu, tā kā enerģētiska struktūra. Un kā viņi barojās tieši no cilvēku bailēm, no histērijas, no viskā. Un ja mēs ejam, ja viņiem sanāk mūsos radīt tās negatīvās emocijas, bet ar šādiem te speciāli. Un tad viņi ir uzvarējuši, jā. Tad viņi ir uzvarējuši, jo tad viņi ir atņēmuši mums to dzīvības spēku. Ko mēs viņiem atdodam šausminoties par to, cik viņi trakas lietas raksta. Protams, prātīgākais ir par to pasmieties, ja? Tad viņi neko no tevis nedabūs. Nu, tas ir tas, ko mēs pārsvarā šajā gadījumā darām. Jā. Nu, mēs cenšamies. Mēs cenšamies un, starp citu, iesakam visiem pacensties. Nereaģēt uz tādām lietām un nerakstīt nu, komentārus. Jā, būtībā, tā ir provokācija. Tā ir provokācija. Jā. Lai gan ir ļoti grūti novilkt to līniju, man arī brīžiem uzsit tā asina, tāpēc, ka, nu, es, piemēram, es... Gribas bietē iedot Bergam. Nu, nē, es nekad tā īsti neesmu nevienu nodarbojies, teiksim, fiziski. Paraut viņai ietekmušu. Bārdas. Viņam nav aiz kā paraut. Dā, bet, nu, nā, tur īpašais kaut kāds puņķīši ir pāris. Bet, jā, ir tā situācija, ka uzsit asina, ka gribas tiešām, nu... Un es saprotu, ka mums ir jāstāv tam pāri, mums ir jāspēj tam stāvēt pāri. Un tieši jāspēj to vajag arī darīt. To jā, vajag arī jā, jā, jā. Darīt. Bet, zini, ir kaut kādas robežas. Ir robežas. Man ir bijusi viena reize mūžā, es varu godīgi pateikt, jā. Da labi, tikai jā. Jā, kad es teicu puisim, kas man stāvēja blakām, lūdzu turi mani savādāk tūlīt citīšu vienu. Es nestāstīšu ko un kā, un kāpēc tas tā bija, bet tā bija pietiekami emocionāli smaga situācija, jā. Un es tiešām zinu, ka ja viņš man nebūtu turējis, es to būtu izdarījis. Jā. Un tad tam stāvē pāri, vai tam vispār var ir iespējams nostāties pāri, vai to, nu, es nezinu. Bet man šķiet, ka tas ir vienīgais, kā mēs varam. Vienīgais. Tas ir vienīgais, kur mums ir spēks pacelties tam pāri, jo ja mēs Nolaižamies līdz, nu jā, nekad neiesaisties. Mēs darām to, ko viņi grib, tas ir viens, otrkārt, mēs esam tādi paši. Jā, nekad neiesaisties sarunā ar idiotu, vispirmām kārtām viņš tev novilks līdz savam limnim, mums tam paņems pieredzi. Kur tur bija tie slavenie stāsti, kad ir 10 zinātnieki un atnāk viens idiots un pēc mirkļa jau ir 11 idioti, jo tie 10 nespēja pārliecināt to vienu, ka viņam taisnība, jo sāks šķelties savā starpā, jo tas tubās idejas vienkārši bija tāds, ka nu... Tas ir stāsts par to, ka Nekad jau tu nevari uzvarēt spēlē kādu, kurš to spēli ir izveidojis. Vienmēr zaudēsi, tāpēc vienīgais, kā var to izdarīt, tas ir atkal tas lielais stāsts par to, ka cilvēki arī te komentāros kaut ko te rakstā, kā cīnīties ar to. Ar to jau nevajag cīnīties, tu nekad nevar uzvarēt. Ja tu cīnies, ja tu iesaisties vat, tur, ej, priekšējās frontēs un cīnies ar ko? Ar tiesu sistēmu, kas tev sodu saviks ar visiem viņiem, tur tiem policistiem. Nu, labi, var to darīt, bet vienīgais veids ir
izveidot kaut ko citu, alternatīvu, kaut vai to burbuli, kurā mēs varam savākties kopā un parādīt, ka vispār iespējams ir dzīvot citādāk pēc kaut kādiem citiem morāles principiem, pēc gara mantām. Man tā tāds tāda viena ātri līdzība. Tā viss tā sistēma, tas, kas tur noteikti, to var sadzināt tādā jūra, un viļņi pret krastu sitās nepārtraukti. Un tad ir tie, kas grib cīnīties. Viņi ņem visu laiku tos viļņus, es painītu, met apakaļ jūrā, jā, visu laiku apakaļ met jūrā. Varšāk izveidot kaut kādu ģeneratoriņu, ka tie ļaunie viļņi, kas nāk, viņi darbina to labo cilvēku ģeneratoriņu, un viņam mājās ražojas elektrību. O, oh, superīga lieta vienkārši. Lai tas viņu, tas viss negatīvais ļaunais, lai veido labo, jā, pozitīvo cilvēku. Es piekrītu, lai gan jāsaka, ka šodien, zinām, bet tad mēs pašās beigās pieskarsimies, jā, zināmā mērā pierāda to, ka pat cīnoties, bet atkal jau stāvot pāri, jo neviens no šiem te protestētājiem, kas ir bijuši, nevienā mirklī nav bijis agresīvs, nevienā mirklī nav bijis vulgārs un tā tālāk, jā, un tā ir zināmā mērā stāviešana pāri mūsu valsts policijai līdzšinējai, jāsaka, un ne visiem, ja, kur rezultātā viņi šodien jau uzvedās mazliet savādāk, lai neteiktu vairāk, bet par to beigās. Tagad ir vien baigi. Es šķiet, ka to vārdu cīņa vispār vajag aizstāt ar pašapziņa vai pašpietiekamība. Tu man tagad atsīti atmiņā, es kaut kādā 6. 7. Gadā strādāju ar mūsu basketbola klubu vienu, kurš kļuva par čempionu. Nu, nav jau noslēpums barons pirmo reizi. Un fināls bija pret tājas, ka nu, tur īsāk sakot zonē, jeb šlesers pret jaunupu. Ja? tas pat nav svarīgi. Un finālā vinnēja barons, par ko es, protams, ļoti lepojos, un arī es tur pieliku savu roku, bet tad viņas nolika, tās abas divas klubus nolika vienu pret otru, un sāka dalīt tās medaļas, jā. Ja pa vieniem zelta, otriem sudram. Un tad es tā pie sevis tā skatījos uz viņiem un domāju, vēl sprāvs, ko tu, Marīt, esi sastrādājis, jo vieniem ir nenormāls prieks, laima, nu, protams, zelta medaļas ieguvēja. Otriem dzīve, karjera, viss ir sabrucis. Un tur ir 50-50. Ja? Tātad vienai daļai tu ar to cīņu, ar visu to un tā tālāk esi pilnībā nobrucinājis karjeru dzīvi un tā tālāk. Otra daļa padarīs pa laimīgu, bet viņi ir vienādās kategorijās, nu, teiksim, skaitā. Ja? Un tad tiešām paliek tā, nu, tā domīga par to, ka un te atkal sasaucoties aspekts ir jāizslēg. Jā, sasaucoties vakar bija dokumentāls raidījums par olimpiādi un Latvijas televīzijas 7. Kanāla rādīja vienu no retajiem labiem raidījumiem, ko televīzija rāda. Dokumenta filmu, kā Norvēģis sagatavo sportistus un izrādās, ka Norvēģijā 97% jauniešu kopš bērnības ir iesaistīti sporta kustībās. Tikai 3% no jauniešiem nesporto. Nu, Latvijā labi ir 3 sporta un 97. Bet par to stāsts. Un viņiem līdz 15 gadiem vispār ir aizliegtas vietas kaut kādas sacensībās, medaļas, kaut kādas naudas prēmijas pārējais. Viņiem iet uzstādījums, tu gūsti prieku no tā. Mm-hmm. Tu gūsti prieku no tā, ko tu dari. Ja tev sanāk forši, valsts ar tev lepojās. Bet nav nekādas ne valsts prēmijas, nekas. Ne arī olimpiešiem, kas iegūst zeltu, nav nekādas valsts prēmijas. Un tas ir ģeniāli, vienkārši. Tas ir forši. Nu. Tā ir tāda tautas kustība. Kas var būt labāks? Sportiski, veselīgi bērni, gaitnieks, jaunieši. Gaitnieks, tas ir tāds, nu... labi, tu saprati. Viss kārtīgi. Un tad mums ir olimpiskās spēles. Kāpēc mēs nevaram jā. Tā? Nu, kāpēc šodien. Mēs nevaram? Jā. Kas būtu atsevišķi tēma, bet mums laikam nav tādas. Nē, mums tādas nav, bet mums ir nākamā tēma, kuras, starp citu, ir ļoti svarīga. Es zinu, ka Aivi tev vakar jau raidījumā bija, bet šitā ir latviski. Startautisks līgums par prevencijas un gatavības pasākumiem saistībā ar pandēmijām. Oi, vai tiešām tā var būt? Jūs varat latviski paskaidrot vēlreiz to izrakst. Nu kā, kad būs pandēmija, tad boss Tedros tev nu, noliks pie vietas, tas arī viss. Nu tas ir tas, jā. Boss Tedros, kas ir boss Tedros? Nu, PVO? PVO. Jā. Ā, pasaules te ir ļoti garš raksts, es tev kas par viņu, protams, aizsūtīšu. Tam citu teroristu organizācijas biedrs ir kāds. Jā, un tas ir Eiropas Savienības mājaslapā, jā. Eiropa EU. Nu, tur jau jā. Tas arī ir. Nu, viss pa smuko, bet te ir latviski, tev bija jāmūrst. Vai kāds saprot, kas tas ir?
No, es tāpēc teicu, viņš jau savā sižetā taču izskaidroju. Nu, tak izskaidro vēlreiz, te nav tavs sižeta. Nē, mēs varam parādīt, ka tā ziņā labi, būtu. Tur ir runa par to, ka vat, kamēr mēs te, kamēr mums aizmāla acis ar to, ka te, kur tur kaut kas ir atlaists, kur kaut kas tur tiks atcauts vai visu šitās lietas, tikmēr notiek milzīga afēra. Viņi sāka jau pagājušajā gadā to darīt, pirms gada. Kūrē to, ko viņi sauc par starptautisko līgumu gatavībai uz pandēmijām, nākamajām jau viskodām krīzēm un realitātē. Tas nozīmē to, ka tas faktiski ir nu, tā jaunā pasaules kārtība. Viens no svarīgiem soļiem, kas faktiski jau gandrīz ir tas, jo tas būs augstāks par nacionālo valstu likumdošanām, par cilvēktiesībām kaut kādām. Tas viss uzreiz tik var, to varēs atmest, uzreiz nost. Vai tikko tā veselības organizācija pasludina. Čie pandēmija? Mums atkal ir kaut kādas tur mēsli, ja, krīze vai kaut kas. Uzreiz stājās spēkā tas, un tas ir starptautisks. Un tas ir 194 valstis jau tur iesaistītas ir. Jā, un taisās parakstīt līdz 24. Gadam. Tā ir tā galvena afēra, uz ko viņi, acīm redzot, ir gājuši visu šo laiku. Un kāpēc varbūt arī tagad atslāpst, jā, tie ir ierobežojumi, lai cilvēki tā kā nedomā vairs par to, kamēr izslēdzās. Es taču zinu. Un tikmēr ir tas protokols, tā vienošanās. Viss Silvestra sēdi. Kas faktiski ir tā afēra, ja tas stāvēs pāri visam. Tā jau ieslēdz. Tad momentā visas konstitūcijas tiek atceltas, jā, un tas stājās spēkā. Tas ir tā kā vispasaules nu, ārkārtas stāvoklis, kurā viņi var darīt, ko viņi grib. Un tas ļoti bīstami, bet un to ir jāparaksta, cik es saprotu, tieši veselības ministriem. Jā. Nu, 24. Gadā tad viņi plāno pabeigt parakstīt. Viņi plāno, tur viņiem tikšanās šogad būs viena, tad būs divas. Jā, izlasīju. Augustā būs. Augustā, jā, martā, augustā. Un kur mēs tagad redzam presē, medijos kaut kādu apspriešanu par to, kas tas tāds ir, ko tas nozīmē, ar ko tas draud vispār cilvēkiem, valstīm un tā tālāk. Viņš šī gan nav nekā. Pagaidu, kur tu mūsu presē kaut ko tādu vienozīt? Pavļots uzlikt savu parakstu un viss, un to nedrīkst pieļaut. Nu. Jo nu, jā, vēl jau tur ir kaut kādas apspriešanas, vēl jau var tur, cik es tur skatījos, cilvēki jau, kas to saprot, viņi ceši ceļ trauksmi pasaulē par to. Nu, varbūt kaut par to jāiet reāli šo. Aktīvisti, kas saka, ka nedrīkst to darīt, ka vajag tur iesniegt protestus, ka tas ir pilnīgi demokrātijas, vispār likvidācija. Un tā tas arī ir. Protams, aiz skaistiem lozungiem. Rečekisti paziņos, ka tur jau nekā nav, un viss. Jā, tāpat kā Bordāns paziņos, ka nesaidinās jau ne par ko, ja? Jā, nu tā kā mums ir tikai šie divi gadi palikuši, faktiski, ko mēs varam vēl kaut ko paspēt izmainīt, jo tālāk tur... Kaspar, tagad saprati? Atkal nav komentāri, ja? Viņš tak neminēja ne Pavļutu, ne ko, ne Levitu. Labi. Nē, nu, tas ir ļoti, ļoti smags jautājums, un patiesībā, nu, mīļie cilvēki, ja mēs šito pieļausim, nu, tad man gribas teikt, apturēt, es izkāpšu. Jā, apturēt šo pasauli, es gribu izkāpt. Tā nebūs, kur izkāpt. Ā, tur jau tā lieta. Bet, labi. Politiskais patvērums Ziemeļkorejā. O! Laba doma. Nē, tu ko tas zemē? Pie baķkas, te patās tuvāk, vienkāršāk, viss kārtībā. Tur taču tāda diktatūra. Jā, šausmīgi. Prieks būs. Jā. Kāda bija baķkam runa pēdējā? Man patika. Nē, nu, par to vispār šaubu nav, tāpēc, ka redzi, kas ir. Ir cilvēki, kuriem uzraksta runas, un tad viņi sūdīgi nolas. Nu, piemēram, Vējonis, Levits, ko mēs vēl varētu nosaukt, jā? Slakteris. Slakteris, jā. Bet ir cilvēki, kuri paši, acīm redzot, tās savas runas uzrakstu. Vai varbūt pat nerakstu vienkārši runā no sirds. Un te nu ir tā atšķirība. Ja tu runā no sirds, tad tev nevajag uzrakstīt priekšā. Tad labi, nē, ja tu runā, aizpūte, jā? Vēl viena lieta no sirds, un ja tu runā patiesību. Jā. Tad tu varēji cilvēki sadzird, ieklausās un uzklaus un dzird. Tiklīdz tu sāc melot, tu var runāt arī no sirds melojot. Arī, nu var. No sirds melojot. Var. Ja tu atceries, kādas bija Gebels un Hitlera runas, tad tur arī viņos klausījos miljoni kapstūbuši. Nu, bet viņi arī paši līdz galam, viņi paši ticēja tam, nu, pagad, ko viņi ko runā. Ko viņi starp citu neteica pareizi? Viņi jau ticēja tam, ko runā. Iedodiet man kontroli par masu mēdījiem, un es no jebkuras nācijas uztaisīšu aitu baru. Kas tur nav pareizi?
Jā, viss tur ir pareizi. Vienkārši, kāpēc tas aipu bars ir tik liels? Nu, pie tā aizstrādāts gadu desmitiem. Klausieties tā, mīlīši, davai kaut ko jautrāku, pirms mēs pieskaramies šī... Mēs baigi dzeram, jā. Dzeram šodien ļoti kaltē. Kaltē, jā. Sušņaks. Šitas ir vienkārši, es pārņirdzos, es ceru, ka mēs to parādīsim, jā. Šodienas pērlē vai vakardienas, ne, pētnieki atklājuši, ka zeķu bikšu un maskas kombinācija visefektīvāk pasargā no COVID-19. Jūs, beidzot, trešajā gadā ir. Tagad būs no 1. jūnija jābrauc ar respiratoru un ar zeķu biks. Nu, jā. Un, bet esot gan blaknes izrādās, ka tas zeķu biks vēl trakāks miedzot uz ausīm. Nu jā. Tad vēl trakāks sāp. Bet jā, tas pasargā. Bet pasargā. Bet iedomājies, ja viņi pieņem tādu likumu, ka jāvelk respirators ar zeķu biks virsū, cik Latvijā cilvēki sāk tu vilkt šito visu staigāt? Tu nesmies, tādu būtu diezgan daudz. Es zinu, šodien tāda būtu daudz. Tak jau būs, reku, jau tas nopublicēts. Jau bildes ir, vai ne? Latvijas. Viss kārtība. Jaunais trends. Mm-hmm. Tās parādīsies jaunās maskas ar medicīniskā maska ar zeķu biksi. bet kas ir pats paradoksālākais? Iedomājies, bija laiks, kad zeķu bikses nemaz nevarēja nopirkt. Deficīts bija. Nebija tā, nē, tā bija tā prece, kura nebija īstajos sarakstos. Pareiz. Bija taču laika, ka nevarēja, iedomājies. Redzot, bija, tāpēc viņa iekrājās noliktavās un tagad mājās ir tagad notirgot, jā. Nu, loģiski. Nu, jā, nu tāpat kā ar CCP vai kā viņas tur efektē maskā. Kur es nesen iegājis aptieka, es ieeju aptieka, uzvilku stūbo masku, lai man tur ielaist iekšā audumu masku. Viņš saka, vai jums medicīniskās nav? Es izvilku no kabotām ārā, saku jums kādu, šitā. Viņas pašas rēc, vienkārši tās aptiekārs ņirds. Viņa tā maska vienā zem, nu, viņa saba, viņa saka, protams, ka tam nav nekādas jēgas, bet nu mums tur ir kameras, tur mums tur soda. Nē, tas brīdis jau ir pienācis, jau kad laiciņas es novērojis, jo es pēc, nu, ir man tā sūdbukotē, jā, bet es braucu gandrīz ikdienā sabiedriskajā transportā, tur švilcienu, es eju veiklos, un viņu visu laiku zem zoda. Neviens nepiesienās. Es gribēju norādīt, es arī braucu sabiedriskajā transportā, un es redzu, ka arvien vairāk cilvēku masku nevalk, vai maska ir uz ausim, bet ir šeit zem zoda. Mm-hmm. Atklāt publiski. Jau, jā. Arvien vairāk. Mēs vilcienos un konduktori, tādas, viņi staigā visu laiku. Tādas sarunas no tantiņām. Aģeņ masku, tim jau bija vairš. Jā, tādas jau vairs nedzirdās. Nu jā, Aivis mums brauca mašīna, tāpēc mēs viņam neko nejautāsim. Labi. Es vienkārši, kad es kāpu ārā no sabiedriskā transporta, man maskas nav, tad uz manību tās tantiņas un tā aizdomīgi skatās un tā un viss. Bet kas kāp ārā un tie, kas kāp iekšā ar maskiņas, uz mani to skatās, kas... Tā arī varēja no sevis. No šo tak možno būt? Tā arī varēja. Jā, nu. Vienkārši ir jau tā, ka, ja jau no pa īstam kāds grib ticēt zinātnē, tad es varu pateikt, ka ir taču viens cits veids, un tā ir absolūti 100% aizsardzība pret negantu vīrusu, kas ir labāka par jebkādām maskām, tur jebkādām maskām, pat gazmaskām. Tu paņem, aptini sev polietvienu maisiņu, maisiņas iet. Viens vīrus tev netiks klāt. Viss, kur ir zinātne šai sakarā. Es domāju, gan jau, ka viņi arī nonāk līdz tam. 100% maisiņu būs pētījums. Kuram sadur caurumiņus, uzmauc masku, un tad ir toču pa čotkoju. Vai arī. Nē, bet tiešām šitā ziņa, nu, tas ir... Prezervatīvs dar. Tas ir absurds tiešām uz zeķu biks maska. Nu, kur aizdomāties vispār cilvēkiem, bet lūk, tieši tā tiek apgūta nauda tādiem absurdiem. Kā mums pasargās, ja zeķu biks būs maskai virsū? A kā būs jāpakš biks virsū? Un tur mērķi tēlē pusmiljonu, lai to noskatātu un velk cilvēkiem to masku. Prezervatīvu. Nu, tas ir nu debilisms vienkārši. Un vēl to publicēt, un tas, kas to publicē, tie ir tikpat debili, kas to visu dara. Nu, jāsaka, ka te jau ir vēl viena lieta, kas tiek, no tā ir šī neirolingvistiskā programmēšana, ka šai gadījumā tiek pateikts, ka maska kaut kādā formātā aizsargā no inficēta. Vienalga ar zeķu biks, ar prezervatīvu vai vienalga ko citu. Mēs taču lieliski zinām, ka viņi neaizsargā nekādā formātā. Bet redzi, tiek pateikts tā, pie tam tas jau ir virsrakstā, un piedošana aitu baš to visu lasa. Un uztver, ka a priori maska var aizsargāt. Nu, viņa nevar nenokā aizsargāt. Bet to jau, nu to tikai mēs tur tagad, runājam. Tikai tagad es saprotu, kādēļ tie banku laupītāji 19. gadsimta, 20. gadsimta sākumā nāsāja
Lasaņu pikses. Lai pasargātu sevi no vīrusa. Nē, un tagad iedomājies, kas bija pirmais, pirmie, kas vispār pārtrauc apkalpot klātienē, bija bankas tieši. Bankas, kāpēc? Jā. Tāpēc, ka nebija zeķi pikse. Tāpēc, ka ienesās viens ar masku. Un nāk katrs ar masku vienkārši piļi iekšā. Jā, viņi tik tur visprātā sajūt. Nabadziņi. Nu, labi, labi, tas ir hokas humors, un tieši tā to arī jāuztver nekā savādāk. Nu, bet te jau viss jāuztver kā humors. Nu, ko tā stantiņas, nu, tā stantiņas tagad ar to masku medicīnas, ko kaut kur viņa dabūjas, kāds viņa iedeva. Tā maska ir tāda, it kā viņa būtu nomasta zemē, pastaigāt kājām pa virsu, izvazdējās dubļos un vēl uzvilkts uz sejas virsu. Nu? Nu, labi, viņa taču nemāja, viņa tā kā ir jāmaina, cik tās stundas, kā tur pareizi viņa novel, kā var uzžilt. Es nezinu, kas šis ir, Kasparam prasīt. Ir vēl viena lieta. Nu, davai. Tas laikam tēmā tur nav, bet... No. Tu visu tu neielik. Jā, attīst. Tas ir kā no Latvijā, bet tas varētu būt. Runa ir par to, ka, mīļie draugi, ir atklāts briesmīga lieta. HIV mutants. Ah, jā, bija. Holandē. Jā, mm-hmm. Briesmīgs HIV mutants, kas ir divreiz ātrāk inficē. HIVīgāks. Divreiz ātrāk, HIVīgāks. Viņš nav deltu sapārojies vai romikro? Viņš sagraujot imūnu sistēmu divreiz ātrāk, viss ir divreiz sliktāk. Tagad pēkši tāds parādījās, jo nu, klimata pārmaiņas un tas viss. Un redzi, nu. Bet kur bija prikals? Tas, ka steidzam visiem ir jātestējās. Tur bija teikts. Mm-hmm. Tagad pret to HIV? Ja pret... Lai atklātu, vai tev tāds nav. HIVīts. Jo tagad taču saproti, ka par ko es te nesen biju teicis. Ar PCR, ja? Nē, tur cits tests. Ā, tur cits. Viņi saka, kur tu to PCR viņa bāstu? Klausies, un tas... Labi, viss, okei. Okay. Bez rūpībām, jā. Katrs jau var tādu pārnēsāt, nu taču briesmas. Un tad, nu, tas bija pa Britu presē, tur bija tas rakstīts, ka tagad atkal vajag testēties tur. Vēlams uzreizi gadā. Bet tiem vīriešiem, kam ir seksa vīriešiem, katrs 3 mēnešus. A, tev vismaz kaut kur viņus diskriminē. Un tāpēc, yes! tagad es domāju, ka mūsu ārlietu ministrijā vajadzētu steidzam iepirkumu jaunus testus. Gan jau ir jau, beidz, gan jau ir. Un ar iekšlietu ministrijā. Iekšlietu ministrijā arī vajag, nē, bet tu pa vīriešiem. Bez iekšlietām ārlietas nenotiek. Jā, labi. Iekšiņas un āriņas. Jā, tur viss kombinēts. Tā iziet atkal miljoni. Jā, būs, jā, kur norakstīt. Būs. Mm. Nu, ko tam viņi nesāk? Viņi taču varēja... Ne, kur to testu tiešām bārš, tu nezini, jā? Varbūt es arī zinu. Beidzam. Viss. Ok. Varēs tur viens otru testēt uz nebēļu. Ok. Nu, galvenais, ka viņiem tas vēl arī patiks pie visu. Galvenais vēl, ka bauda no tā. Galvenais, ka tas būs labprātīgi. Tas un viss, galvenais, ka viss būs pilnīgi brīvprātīgi. Brīvprātīgi un labprātīgi. Vēl var uz proķēnu aizsoļot. Trīs reizes dienā. Mums visu, vismaz kaut kāds pozitīvisms šajā visā. Uz sāba agrāk varēja iet, tagad vairs nav jēgas. Bet nu labi, ok, visu. Kā, vai, Kaspar, ko tu te esi salicis kaut kādus tweets pa kaut kādām šveicēm un kaut ko vēl? Es nezinu, ka tu tur, kas tev tur rādās. Es jau neko, ko te esi. Es bildes ieliku. Bija tweets. Šveicē ir bijis protests, kur ir salikti bērnu zārciņi. Nu, simboliski balti. Ar bērniem, kas ir mēs varam tagad parādīt to tweet. Ar bērniem, kas ir nomruši Šveicē pēc vakcīnu blaknēm. Un izrādās, ka tādu jau ir. Un nu, tāda akcija notikusi, un tas ir ļoti nopietns signāls. Jā, tas ir. Jā. Tas liek vecākiem padomāt. Pirms jūs sākat kaut ko tā darīt nevelti, zviedru zinātnieku un tā saka, ka nu, varbūt, ka labāk nevajag. Jā. Zviedru vispār neko nesaprot, izbeidz. Tā, viņiem nav zinātnieku, viņiem nav nekā. Jā. Nē, šis, protams, tas ir ļoti, ir ļoti skumji. Ļoti... Nu, es varu paskaitīt tanī bildē, kas ir redzama, jā. Tie nav no Covid nomirši bērni, tie ir pēc vakcīnām. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, un gan jau, ka vēl otrs pusaplis arī ir ar 10, jā. Ja? Tās jau atkal ir klimata pārmaiņas. Jā, noteikti. Nu, noteikti, jā. Nevar jau būt, ka drošā efektīvā šļūra tur. Šito vajag uz nākšu redzījumu pacelt, mazliet pastīties, parakties, kas jau statistika nē, man, attiecībā uz šo visu. Personīgi. Nē, es esmu aizsūtījis iesniegumu SPKC. Jo projām, ja jūs skatieties oficiālā statistikā, ir
teiksim, tā diennaktī 4000, kas ir inficējuši, ir nevakcinēti mm-hmm. vai vakcinācijas kursu nepabeiguši. Mm-hmm. Un tad tur ir 6000 vakcinēti. Bet viņi mm-hmm. nenodala un neparāda mums, cik tie ir tie vakcinācijas kursu nepabeiguši, bet kas ir saņēmuši vismaz vienu poti, vai nebūs mm-hmm. tā, ka viņu ir kādi 3 vai 3500. Un Aivis jau stāstīja arī raidījumā, man šķiet, ka kas tad Izraēlē notiek? Tur taču ir arī jau 4. poti dabūši. Tur taču tagad mirstība iet augšā. Mm-hmm. Un sastamstība iet augšā. Špīķī visi. Nē, nu tur ir konkrēti, jā. Mm-hmm. Kur tad ir tā visa aizsardzība? Kur tad ir viss tas? Nu, jau nekad nevar būt pilnībā sašpricēts to, jo mēs saprotam. Jā, nu. Tas nu, ir tāpēc, ka nav piektās. Mēs tagad aizgājām, jā. Nu, nu, bet tā ir realitāte, diemžēl. Pēc 8. jā. Nu, labi, okay. Bet nu, nedaudz jautrāk, es domāju, ka Silvestri, mēs varam parādīt tagad to video. Ar visu skaņu. Vēlams ar visu skaņu, jā. Tā pagaidnīgi. Un tad mēs pāriesim pie šodienas notikumiem. Ja mums arī baigi daudz laika vairs nav, bet nekas. Laiž vaļā. Laiž vaļā. Kas pa video? Būs? Nezinu. Paga, tūlīt. Pā, mana laža. Sorry. Bez skaņas palaidu. Jā, bez skaņas palaidu, bet tā nelaime tā, ka man tā skaņa te čerkst. Palaidu vēlreiz. Labi, laižu vēlreiz. Kas tas tāds? Pagaidi, stop. Tā ir blakne. Nē, man tā iet vēl internetā, Facebookā laivs. Tur ir tā nelaime. Un tas iet paralēli vēl un... Īsāk sakot, es meistarībā, jā. O, tagad es viņu beidzot izslēdzu. Un tad mēs varam laist video. No jā, un varam tūlīt ar visu skaņu. Aiziet! Kas tas tāds? Tā ir mana skaņa. Neiet? Nav skaidrs. Labi, tā padās. Nu labi, visiem visi skaidrs. Izstāstīsim ideju. Ideja tur ir redzama. Skaņa kaut kas mums neaizgāja, bet nekas. Nu, ideja ir ļoti vienkārša. Nu, divi kaķīši mēģina izvilināt trešo kaķīti no kastītes, kur ir pietaisīta, jā. Sakot, ka vienkārši vajag atvērt durtiņas un iznākt ārā, un tie divi ir Lietuva Igaunija, un tas trešais, kas tur sūdos sēž, esam mēs. Aha, savart. Patiesībā tas šodien arī diezgan stipri bija nepatīkami, bet tā, nu, tas ir, bija manāms arī tanī, kas notika, jo, godīgi sakot, lai arī cilvēki bija pietiekami daudz, es uzskatu, jo kopumā tomēr, ja mēs tā rēķinām, tie bija kaut kādi 600-700 cilvēki, ja mēs rēķinām tos, kas stāvēja kādi 300, un, protams, ka Delfi teica, ka tie 100, jā. Un tos, kas attiecīgi brauca mašīnām, jā, tad es domāju, ka tur bija pusi uz pusi, un kaut kādi 600 cilvēki bija. Par skaļumu milzīgs paldies, par žēl, ka šodien nebija valdības sēdes, ļoti žēl, jo patiesībā būtu bijis skaisti, ja tas kankariņš tur arī mētātos tur, jā. Man šodien laivā sanāca tā, ka es biju laivā, un man izlica no Twitter paziņojums, ka kankariņš tikko ir runājis ar makaronu. Gaidiet, mīļie, tūlīt būs akal ziepes iepriekšējo reizi, ka viņi runāja, sākās sūdu. To es tieši jā. Gribēju. Jā. Bet kopumā es uzskatu, ka tā akcija bija laba, un pēc tam pa turpinājumu, pēc tam es pastāstīšu vēl. Tagad davē, tu kaut ko gribēji pa makaronu pastāstīt. Gribēju teikt to, ka tas kā viss un kāpēc notiek, tad... Es redzu to, ka ir Eiropā arī tā kā paralēli divas lietas notiek, kaut ko atvojuši, tad tāda Austrijā, Vācijā, Itālijā, jā, tur ir vispār totāls vaiprāts fašismus. Francija arī tā bija pirmā. Tāpēc kā? Tur pie varas ir tie, kas izgājuši ir laba, jauno globālo līderu skolu. Jā. Visi viņi tur ir. Mm-hmm. Un kas attiecās uz mums, protams, no mums neviens šis ķorka nav uzkalpojies tik augstu, vai viņš būtu pagodināts iziet to skolu. Un tāpēc 20. Gada, kad bija beigas, kad bija otrais vilnis, atcerieties, kas te notika, ieradās makarons. Viss nākamajā dienā panesās. Aizne, uzreiz uzpurņi, līkni uz augšu sākās. Aha. Tagad... Nu, pat es vēl redzēju, netā bija vēl ielikts, ka uz Francijas steidzami dodas Bordāns un Golubev arī. Komandējumi viņiem tagad ir.
Viņi tur varētu palikt, klausies. Un tad arī vēl Knariņš. Tātad visi viņi skrien uz Franciju pie Makrona. Kāpēc? Pēc konsultācijā. Tāpēc, kā tas ir nozīmēts šeit, par viņš ir no tās skolas, mm-hmm. viņš tiešais Švāba projekta realizētājs, un tie skrien tur pēc instrukcijām. Un viss ir kā uz Delnes. Un, diemžēl, jāsaka, ka vai arī kā, vai kādi tur būtu tie scenāriji, bet mēs, diemžēl, esam palikti zem paša nešpatnākā, jo tas ir ultra globālistu. Tas scenārijs, tas ir pilnīgi iznīcināšana visam. Un es nezinu, kad cilvēki attieksies beidzot, cik tas īstenībā nopietni. Nu, to nevar izmainīt, pataurējot PMK, nu, tas jau skaidrs, bet... Nē, nu, zini, bet, kā, ja tu tā varētu 50 tūkstoši priekš Latvijas. Nu, varbūt, tad jā. Bet, tad jā. Te jau nekā citādāk to nevar izdarīt, kā tikai personisko protestu, un ja visi izmest tos savus cūku kodus ārā, nu, kā man patīk teikt, visi nomaukt uzpurņus, no izmestu kodus, apskautos, un viss beigtos vienā mirklī. Nu, apskautos, tad jau Covid tā sāktos. Jā, ka... bet bez distances. Visi pārslimotu momentā. Bet, ja cilvēci tā nevar izdarīt, tad ir ļoti jautājums, vai vispār ir jēga no tādas. Nu, tas jau ir filozofiski nu, šī jautājums. Šī ir tā tēma, pa kuru laikam publiski nevajadzētu sākt runāt, jā, jo cik liela jēga ir no aitām, tas ir labs jautājums. Nu, ir jau vilna. No aitām ir liela jēga, ir vilna. Nu, jā, ir to cirps, jā. Ir gaļa, uh-huh. ir bailes. Pārāk garšīgi, jā. Un tas arī viss? Lauku noēd, zālīti. Jā, zāles pļāvējas labs. Mēslojums, CO2 piesāņojums. O, priehaļi, viss, nav jāgas, cauri. Nu, viss jau nevajag. Jā. Nē, nu labi, nu, protams, ka no jebkura aitu bārē ir daudz vēlāki jēga nekā no ministru kabineta. Jā, bet, starp citu runāt, par tam visam tam zaļās līnijas, zaļie klimati, tad bija tāds posts ieliks Facebook arī ļoti skaisti, ka zaļie un tie Greenpeace, viņiem jānozaļē ir koks, lai iegūtu papīru, uz kuru uzrakstīt plakātu. Sargāsim kokus. Jā. Nē, nu labi, nu pa Grētu un vispārējo tur jau... Grēta klusē. Grēta ir vijā bišķi aizrījusies šobrīd, bet tas ir tikai īslaicīgi. Pagaid. Grētu tur kaut kam. Būs. Tur kaut kam. Bet, pieskaroties vēl šodienas pasākumam, jāsaka, ka viņš turpinājās. Protams, nu, jā, es solīju Rukšķim, nu, tad es tev arī tagad Armandiņi, jā, savu monologu. Daži labi tev darbinieki riktīgi Rukšķi, cūkas, pareizāk sakot. Kāpēc es tā saku? Tāpēc, ka es negribu aizvainot cūkus šajā gadījumā. Bet, nu, te nevar izteikties tā, kā man vajadzētu izteikties pa viņiem, jā. Cilvēki, kuri braukuši tālu ceļu, pa netīrītiem ceļiem, kas starp citu ir jūsu pienākums. Nu, es domāju, valsts kā tādas, Latvijas valsts ceļu pienākums, jā. Un kuriem ir, jā, aizķepējis numurs, numurzīme, jā, kuri brauc šinī te nosīt protestā vai vienalga pa brīvības ielu, piemēram, vienkārši brauc, tiek stādināti. Tā vietā, lai vienkārši pateiktu šoferim izkāpiet, notīriet numuru, jā, nu, jums viņš ir aizķepējis un tā tālāk nevar redzēt, viņam tiek stādīts sots, lai gan šoferis izkāpja un to numuru notīra, sots vienalga tiek stādīts, 100 eiro, jā, īsāk sakot, nebija kur piesieties, tavējie kretīni izdomāja, kur piesieties, jā. Visu cieņu piešķir viņiem ordeņus un medaļas un vēl arī prēmiju pārmaiņas pēc. Bet viena daļa no policistiem, kas tur bija, piemēram, mans draugs Orlovs, viņš man nāca klāts, sveicinājuši tā kulaku, kā jau tagad moderni, vai ne? Un teica, vai dieniņ, tu redz, cik šodien visi pieklājīgi, es saku, kuri? Mēs vai jūs? Jā, nu labi, uz to viņam, protams, atbildes nebija. Bet daļa policisti bija acīm redzami, ka bija, nu, gribētos teikt, tautas pusē. Daļa. Ne visi, jā. Un kas man izbrīnīja? Ja, piemēram, pirms vēl pusgada mēs būtu piedzīvojuši automašīnas, policijas ar šitām te šarmankām ieslēgtām. Lūdzu, nē, policē, nebija nekā no tā visu. Ja vēl pirms pusgada mēs būtu piedzīvojuši šņorēšanas,
Tad šodien, lai gan iespēja bija vienā gadījumā, netika sašņorēts neviens. Ja mēs pirms pusgada būtu izvilkuši, pieņemsim šito te sirēnu, ko tur griezu visu dienu, ja? Ķaļ vienkārši to, nu, to griežamo sirēnu, ja? Es domāju, tur jau sen viss būtu nošņorēts. Kas nozīmē tikai vienu, policija kaut kādā mērā, kaut kāda daļa no valsts policijas, pirmām kārtām ir sapratusi šo te visu afēru. Un otrām kārtām sāk jau nostāties tautas pusē. Un vēl vairāk to pierādīja tas, ka pēc tam daļa no šīs te visas protestētāja grupas aizbrauc uz Zaķeni, uz Zaķsalu. Nu, tur kaut kas pie viņiem ar kamerām iznāca, droši vien, ka tur atkal bija kārtējā zvirbuļa izpildīšanās un tā tālāk. To es laivā neredzēju, bet tas, ko es pēc tam uzzināju, ka daļa ir aizbraukusi tālāk uz Kankariņa māju Ķīpsalā. Villu tā saucamā. Esot it kā sirma galva vienā brīdī pavīdējus logā, bet kas ir pats interesantākais, tur arī ir bijuši policisti, kuri ierodoties šiem te protestētēm ar visu sirēnu, ir aizbraukuši. Kankariņ, tev vairs neviens nesargā biļeti jau nopirkuši štatiem? Par šo bija taču zīmīgs raksts, laikam, kad tev vakar aizvakar par to policistu, kuram bija jāatmaksā nauda pa formu. Jā. Štuka. Štuka. Līdz ar to tas nozīmē, ko? Nu, reku ir, mīļie draugi, tas ir tas, ar ko beidzās cītīgi kalpošana režīmam, cilvēku terorizēšana ar pretlikumīgajām visiem šitiem idiotismiem. Beigās režīms tev pasaka, ka tu vēl zābakus atdodu no štuku samaksā. Nu, tāda ir jūsu alga, mīļie policisti. Nu, saprotiet taču, nu, tāpat kā kam tad jūs kalpojat. Viens uzliek ragus, domā, ka viņš ir gudrs. Viens kalpo režīmam, saprot, ka nav bijis gudrs. Nu, kaut kā jau, saka, nu, muļķis jau... Gudrs mācās no savām kļūdām, muļķis nemācās ne no kā. Stop! Šeit es gribu, tā ir viena lieta, ko man masons savu laiku iemācīja, un tas ir pilnīgi absolūti šķērsām. Aivi, ko tu vari iemācīties no kļūdām? Pieļaut citas kļūdas. Kāpēc mēs nemācāmies no panākumiem? Tas jau, tad jau es mācāmies, bet to dara tikai ļoti gudri cilvēki. Tieši par to es arī runāju. Nu, bet tas ir vēl cita kategorija. Es no, bet es domāju, ka mūsu skatītājs ir pelnījis šo. Es nezinu, kurš no cilvēkiem šo kādreiz ir teicis, bet tas skan tā, ka zināšanas, dzīves pieredze, tā ir kaudz ar zināšanām, kā rīkoties situācijās, kuras nekad vairs neatkārtosies. Tātad dzīves pieredze ir zināšanas, kā rīkoties situācijās, kuras nekad vairs neatkārtosies. Tā kā nav ko ieciklēties, vienkārši vajag doties uz priekšu un darboties un viss. Ā, mums ir 666 skatītāji. Nē, vairs nav, paldies Dievam. Reku, Ūdis Mierkauns, Slavens Trolvis te ir, kas es laik tik kaut ko izsakās. Kāda jēga ir no mūsu raidījumiem 650 skatītājiem? Mīļais Ūdis, domāju, ka ir lielāka jēga nekā no tev stūbā komentāra. Un otrs tūlīt atcels Latvijā QR kodus, bet tu taču esi sašpricēts. Ko tas tev maina? Nu jā, nu par to mēs tāpēc šodien nerunājām vēl, bet nu jā, lielā mērā tā šodienas protestēšana, es domāju, ka lielākajai daļai cilvēki, kas tur atradās, bija par to, ka mums, nu tas ir atgriežoties pie stāsta par kaķīšiem un piedirš to kastīti, ja, tad es atvainojos, mūsējā veselības ministrija kaut kāds padomnieķels tur, ja, paziņoja, ka atcels visus ierobežojumus, izņemot kodus, sertifikātus un maskas. Es pagaidu, stop! Ko tad atcels? Kas tad ir tas, ko atcels? Bet cik labi skan, vai ne? Nē, it kā jau šodien skan, es dzirdēju kaut ko, ka it kā, nu, vismaz ekonomikas ministrija kaut ko tur kļerkšķi, ka tomēr tos kodus arī varētu atcelt. Nu, pāk, kurš tur ērā kādreiz klausies, izņemot viņu pašu? Tas nav Rērs, tas ir Vitenberg. Ā, Vitenberg, to zvanīja vēl vairāk? Ko tad tu vispār? Jā, viņš tik tagad nacionāls. Es domāju, ka vajag tikmēr aizbraukt uz Lietuvu, aiziet uz restorānu. Nav slikta doma, klausies, mēs varētu taisīt izbraukumu. Bet atkal, Baltijas burbulī, nu dzīvojot attiecīgi reģionā, nu kāda jēga ir no tiem ierobežojumiem viņus te turēt, ja tas pats Latvijas pārbrauc 2 km pārrobežā uz Lietuvu vai uz Igauniju? Ietur uz kino, ietur uz koncertu, iet veikalā. Jā, bet atgriežoties viņam jātais tests. Bet ko tas dod? Nu, kāda ir jēga? Nu, tas taču ir absurds, vienkārši absurds. Nē, nu, dod tas... Zin, ko man, tieši, nu? Man pirms šitā viss bija, tad, kad tas tika paziņots, ja, man bija tāda doma galvā, ka... Nu, redzi, visas šīs te
kā lai pasaka, ierobežojumi, viss tas tiek ieviests, lai pie kaut kā pieradinātu, ka pareizi, mēs Rēvi esam jau runājuši un Rēvi savos raidījumos un tā tālāk, jā, viss tas maskas, viss tas ir, lai pavērdzinātu, lai pieradinātu, lai pakļautu galu galā, jā. Nu, tad es varu teikt, ka mēs lietiņi esam paši krūtākie, tāpēc, ka mums ir bijuši vissmagākie ierobežojumi, igauņi lēši strādājas, tāpēc, ka viņus neviens no darba nelaida vaļā, jā. Mums viņi turās visilgāk, tātad mums visgrūtāk ir acīmredzot pakļaut. Nu, bet latviešu spīts ir iekšā. Nu jā. Par to jau arī prieks. Sēž savā viensētā sūdu čupā un priecājās. Potēšanais jau ir apstājās 68,5 un viss iestrēg vairs ne, nu, nē, nu, protams, neiet, nu, bet neiet. Visi jau ir sapratuši, kas tas ir. Bet un jāsaka vēl viena lieta. Tagad iedomājieties, viņi atceļ visus tos te sertifikātus, tur maskas un tā tālāk. Paga. Igaunijā, Lietuvā nav atlaists 62,000 un tā tālāk. Te ir tā problēma. Viņi nevar atkāpties šo. Te ir tā problēma sabiedrībā. Kas notiek? Tajā brīdī, kad šitas viss tiek noņemts, atcelts vispārējais, tie, kas bija tie skaļākie bļāvē par to, ka tev ir jāvakcinēs, tu mani apdraudi, tev ir tas un tas un tas, viņi nonāk muļķa lomā. Nu, viņi reāli muļķa lomā, bet viņi reāli nonāk lomā, kur sēdina uz mietiem. Viņi reāli nonāk stulbā situācijā. Vēsturiski. Tie ir labi cilvēki, tie ir mūsu brāļi, māsas, draugi. Tu pa tiem tas vēl tā, jā. Pagaidi. Nu, bet ir, vai ne? Ir. Un kā tagad? Viņi jau ir muļķa lomā. Bet viņi negrib, viņi labāk līdz pēdējiem spiedīs, ka viņiem ir taisnība, saprot? Nu, pat zinot, ka viņiem nav taisnība. Tikai stiprs cilvēks spēj atzīt savu kļūdu. Jā. Cilvēks uz to nav spējīgs. Uz to mēs arī aicinām cilvēkiem. Esiet stipri. Esiet stipri, jā. Un savukārt, kas attiecās uz mūsu politikāņiem, tad piedošana, bet tu reāli spraudīs uz mietiem jau. Tad, kad sapratīs, ot, visi tie 60,000 un tā tālāk. Ej, norāvās Silvestriņi Hadme. Bet es domāju, ka varbūt nespraudīsim uz mietiem. Nē, mēs uz to neaicinām, mēs vienkārši runājam par to, kāds vēsturiski notic. Mēs varētu viņus bezalgā algot, lai tīri, teiksim, Rīgas ielas sniegu. Nu, sabiedrībā labums, lai kaut kāds ir. Nu jā, beidzot vismaz nebūtu tā, ka tu eji un krīti visu laiku, jā. Nu, tas ir fakts. Ne, es domāju, ka es nekādā ziņā uz to neaicinātu. Pasarg Dievs, jā. Bet man ir aizdomas, katra revolūcija agri vai vēl ar to ir beigusies. Man ir aizdomas, ka ja tālāk vēl viss kankariņi ies un tā tālāk, pienāks brīdis, kad viņiem tiešām vai nu fiksi jāevakuējās, jā? Nu, jo Rīgas pils arī vairs nenosargās. Nu, cerēsim, ka... Nu, diemžēl vēsturis tas tā vienmēr bijis. Mēs būsim pietiekoši stipri garā. Nu, vēsturis, ka mums labi zinām, kā pārējās. Nu, jā, bet redzite, ir tā lieta, ka man joprojām ir aizdomas par to, ka visa šitā... Viņu pamešana zem riteņiem jau arī ir plānots, tāpēc, protams. Viņi jau nav īstie organizētāji. Viņi nav. Ko es visvaigi gribu pateikt, ka paskatieties, kas tad to visu dara. Kas tad investē tajā visā iekšā? Labi, vēl tie švābisti tur ir redzami, bet arī tie jau vēl nav galvenie. Bet kā līdz viņiem tikt, un kad tie jau būtu tie, kas būtu jāsēdīt? Kad tu tiksi līdz manīm, jau būs pa vēlu. Nē, nu, tas, lielā mērā... Tas, ka šito eliti ik pa laikam izmet saplosīšanai pūlim, tas jau vēsturē tā notiek, jo viņi arī, tā jau arī pļaujama zāve. Viņi jau nav nekas, viņiem tikai ir piešķirta tāda neliela privilēģija ar parastiem cilvēkiem. Viņi tur ir ielikti un viss, nu, par to var runāt. Jā, nu, redzi, nu, te mēs lielā mērā nonāksim līdz tiem pašiem masonveidīgajiem un tā tālāk, kurus mēs izķert nevaram, lai gan... bija ta bilde arī internetā, kur Kankariņu pirmo, kā valdību, ka viņi ievēlē pa valdības vadītāju, pirmais sveica neviens cits kā Ruģēns, kas ir izsens, labi zināms masons un tā tālāk. Nu, un tālāk mums arī baigi nav jāmeklē, WWF, tur bišķi, nu, jā, vai relīķi mums arī ir, Rozenkreicere, jā, un kaut ko jau mēs no viņiem redzam. Bet, protams, mēs neredzam tos, kuri dod komandas šiem te kariņiem. Pareizāk sakot, pat ne komandas. Viņi vienkārši pasaka, ka tie muļķi neko nesaprot. Un tieši tādēļ mums ir jākļūst pašpietiekamiem kā tautai, kā cilvēkiem. Tā, tagad aizgāja reklāmas pauzē. Un jāpilojas un jāpalīdz viens otram šito visu izturēt. Un tā, ka šis vilnis būs pāri, tad mēs varēsim sākt jau domāt kaut ko tālāk. Bet šobrīd ir jāiztur. Un lai to izdarīt, mums ir jāapvienojās. Un nevis ap šlesuru vai gobzenu vai ar kariņu, bet pašiem savā starpā, savas ģimenes jāapvieno, savas dzimtes jāapvieno, pilsētas pagasti.
Tā tikai. Nu, tagad savādāk, iesat mikrofonu. Savādāk nekā. Es neredzu savādāk, ka to varētu izdarīt. Jo tad tam būs spēks. Nu, kamēr vienā ģimenē tētis balso pa vienotību, mamma pa zaļajiem, bērns pa progresīvajiem un bērna sieva pa attīstībai par, tikmēr nu, nekas nebūs. Nu, ne, nu vienkārši. Jābūt ir tētis tā, pateicis. Tā ģimenes redzējis reāli. Nu, bet tā ir. Bet tā reāli ir. Nu labi, nē, nu pa tiem bērniem vispār ir šoks, bet pa tiem vecākiem vēl varētu tā, neko. Pa bērni tā tēma, es pat brīvu studiju cenšos dabūt jauniešu, vēl līdz galam neesmu atradis, kuri te varētu būt, bet tas, ka jaunieši atnāk no skolas 8. 9. Klases un savā starpā viņi jau runā nevis latviski, kā tev iet, kā mājasdarbs izpildīja vai ko darīsi viņi. Sīkie jau viņa tikai angliski, viņi runā angļu valodā. Cik mēs jau Mēs esam jau pietiekami ilgi, mums jau pusotru stundu, tā kā mums ir viss. Tad vēl viena lieta, ko es gribētu pateikt, kas ir īstenībā pozitīva. Runājot par tiem masoņiem, visiem tiem, kas tur rausti tās aukviņas, ir jau tā, ka ir tās divas lietas jāatšķir, kas ir struktūrālā pārvalde un kas ir nestruktūrālā pārvalde. Ja? Struktūrālā tas ir vat, šitie te, kas izdod tos likumus, jau kā noteikumus, viņi ļoti ātri to var izdarīt, ātri var sačakarēt dzīvi cilvēkiem, ja, un tad tur viņiem tur ņemies. Tā jau nav īstā pārvalde. Īstā pārvalde ir tā cita, kas dod uzdevumu šitiem, bet viņiem nav tādas struktūras, nu, saproti, viņi jau formē to cilvēku sabiedrību, tos vektorus lēnām, pamazām skalo smadzenes ar propagandu, jā, visu to viņi virza, vai sabiedrība pati iet tur, kur viņi grib, vai mēs ejam. Bet tas viss ir balstīts uz ko? Uz mūsu pašu nezināšanu, glupību, bailēm, egoismu, visām tām lietām, ko viņi perfekti pārvalda, zinot, ka mēs rieģēsim tā, kā viņi grib, ja mums pametīs kaut kādus kalvus, mēs plēsīsimies. Ja tas mūsos sēž, tad mēs arī ejam tur, kur viņi mūs veda. Tāpēc viss sākās vienmēr ar izravēšanu sevi ārā to, kas tev liek tā rēģēt. Nu, pacelies augstāk, paskaties, padomā trīs soļus uz priekšu, kur tas tev aizvedīs, tas process, kur tev grib iesaistīt, vai tiešām tas ir jādara, vai tas nav jādara. Vai tas ir jādara. Būs tā vērts. Jā. Un tā ir visa tā saucamā izglītošanās, gan katram sava, gan kā sabiedrībai, kas tad īsti ir valsts, kas ir pārvaldi, kas ir suverenitāte. Kādi procesi notiek, kas viņus vada, kā mēs varam ietekmēt un ko mums vajag darīt, ko nevajag darīt. Tās visas ir teorijas, kas praksē ļoti labi strādā, bet jābūt ir teorētiskai saprašanai. Tā kā tas ir tas process, ko es personiski visu laiku saku, ka es personiski esmu diezgan tā kā sagatavojies, ka tas process būs diezgan ilgs. Es necevu kaut kādām ātrām uzvarām, ka kāds te tagad atnāks, visu izdarīs, nomainīs, nu nebūs tā, kamēr tautā nav šī saprašanas, kamēr mēs neiemācīsimies pastāvēt par sevi, katrs par otru un visu tās elementārās lietas, kas ir jābūt pašsaprotamām katrā ģimenē, sētā, ciemā, pilsētā, nu tikmēr mēs dzīvosim tā kā maisā. Nu, bet es ceru, ka, nu, ka kaut kādā veidā tā dzirkstev ir uzšķilta. Ir. Es šitā nemāju. Ir. Kaspar? Es saku, ir. Ir. Dzirkstali ir uzšķilta, un viss ir sācies. Un es cilvēkiem noticēt līdz galam un saprast, ka tieši viņš domā, nu ko es varu, ko es varu. Es vienkārši varu pateikt, ka man šeit kustībā ir publiski redzamās lietas. Ir tas, kas nav redzams. Un man šodien par divu cilvēku uzrakstīja. Saka, mēs gribam palīdzēt, kam mēs varam palīdzēt, bet es publiski negribu. Mm-hmm. Es nemāku, es nezinu, kā es varu aiznest, varu atvest vēl kaut ko, bet nu, kam? Mm-hmm. Tā kā ir, cilvēki raksta, zvana, un starp citu runāja par tiem pašiem policistiem. Ir arī tāda informācija, ka ir policisti, kas ļoti labi nodarbojās palīdz cilvēkiem labdarību. Tāpat laikā viņa ir bijusi viena no tām, kas liek sodus, kad bija protesti konkrētajās pilsētās par to, ka no vakcinēs distanciem ir pareizi. Es vienkārši norādu uz to, ka darbs ir darbs, bet cilvēks ir cilvēks un sabiedrība ir sabiedrība. Darbu tu vari pazaudēt, no darba tev var atlaist, bet no savas ģimenes tev neviens nekad neatlaidīs un no saviem radiem un draugiem. Tāpēc padomājiet, kur jūs liekat uzsvaru, kas ir tā prioritāte? Mhm. Nu labi, noslēgumā mēs esam nonākuši līdz Tautas partijas pamattēzēm, jā, tad ģimene ir visa pamats, jā. Protams. Pareizi, ka tā jau nav viņa pamattēze, viņa to vienkārši nozaga, un mēs jau to sen zinām, līdz ar to sargājam savus tos, sargājam savus ģimenes, taupam, mīlam, un līdz nākamajai pirmdienai. Es saku, sargāsim vispirms savus tuvos, bet tad jau pēc tam padomāsim arī par tālajiem.
Nu jā, jā, jo, zini kā, ir man savu laiku vienā citā projektā, kas bija diezgan līdzīgs šim, te bija tāds, tagad es taisīju prezentācijas, man bija tāda frāze, ja, ja mēs Jāni Pēteri vai Vaisku, ja, iemācīsim nelamāties mājās, ja, tad viņš to nedarīs arī uz ielas, bet otrādi gan tas nenotiks. Nekad. Kurš bija tas slavenais politiski, kas teica, nedomājot, ko valsts var izdarīt jums, domājot, ko jūs varat izdarīt valsts. Tas nebija Čērčils. Laikam. Jā. Bet es te gribu pateikt... Staļins. bet es te gribu pateikt tā, cilvēki, ja jūs nevarat palīdzēt savam kaimiņam vai savam ģimenes loceklim, jūs nevarēsiet nekad arī palīdzēt valstī. Jā. Palīdzam kaimiņam, tas jau būs ļoti liels darbs. Katrs pa mazumiņam, no sākuma savai ģimenei. No sākuma sākum jau tuvākajā lokā. Bet tas ir tas mazumiņš. Mums aiziet. Un pievērsiet uzmanību bērniem. Nu, ja pienāk ļoti tāda dramatiska informācija no Open Center, tā kā arvien vairāk bērnu vazājās pa ielām un no labām ģimenēm, starp citu, depresijās un ar pašnāvības tieksmēm un līnijas esot pārslogots. Tā kā pievērsiet, ko jūsu bērni dar brīvā laikā un vai naktīs ir mājās. Nopien. Nu, naktīs Open jau, nu, centers, tā kā... jā, tur ļoti okay. darbojās viņiem. Labi, visu. Labi, pirmo reizi mēģinājām pabeigt nesanāc. Tagad, jā. Davai, visu, jā. Labvakaru, līdz nākamajai pirmdienai. Visu labu.